Esiet sveicināti, cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Protams, klāt atkal otrdienas vakars, ja, protams, arī svētdienas rītā atkārtojums un naktī. Un mūsu Radio Merkurs ētera viļos, kārtējais raidījums, gaismas pils. Šodien Radio Merkurs ētera studijā es, Jūris Lapiņskis, un mani jauks viesis, kur jūs ļoti labi pazīstat, tas ir Valdis Šteins. Valdis ir šeit pie manis un viņš atnes arī programmu. Programmā, protams, daba vispirms, tātad saulstāvi un Jāņu dienas svēte, Līgo svētki 23. 24. jūnijā, Jāņiem vārda dienas svētki, 24. jūnijas kristiešu svētki, Joanna Baptista dzimšanas un nāves diena, un saimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniete par kristiešu Jāņiem. Tā, aktualitātēs, protams, mums būs demogrāfiskā situācija 2020. gada pirmajā pusgadā. Nākošais būs cīņa ar Latvāni, krieviski Boršķevik, vietējo un, invāzijas brīnuma augu audzēsim lupstāju. Tālāk Latvijas administrācija uztur dzīvu COVID-19 rēgu un uzpurņu nēsāšanu. Laikraksts DDD sāk publicēt Valdis Šteina rakstu cilvēku un mailopu čipošanu un čipi. Pilnā sparā notiek Rīgas domas vēlēšana propaganda, cilvēku apmaušana, savu tiesību deleģēšana, atdošanas tupokrātiem un partokrātiem. Nākošais punkts ir totalitārisms un padomu var paplašina savus robežas, padomu var universitātēs, komisāru politruku institūcijas izveidošanu, lai varētu realizēt pasaules jaunās kārtības uzdevumos. Pasūtījumu. Nu un dīkstāvs pabalst padomvars glorificētājiem, mākslasdarbu gešeptu un andelu biznesmeņiem, starpniekiem un izmantotēm. Nu un lielās tēmas būs Zemgales senvalsts un pilsnovadi tēmas turpinājums, rasoloģija, rasiālisms un rasisms, rases pasaulē, multirasiālisms, jeb globālā jauktā rase, tā būs jauna tēma, un termins afroamerikānis. Trešais punkts ir rasistu kustība kā revolucionārās cīņas metoda no 1902. Gada, kā 5. Gada revolūcijas sastāvdaļa, melnais, baltais, krāsainais rasisms, ādamiešu, pelēkās rases, rasisms pret baltiem un melniem, un melno rasisms pret melnajiem. Black Lives Matter – ASV sociālistas ir Clintonistu demokrāta partijas un bankster 2013. Gadā radītā kustība ar 30 atzariem. Ceturtais punkts tēmās – globālais elitisms un globokrātija, jaunais Kagals, sinarhisti, sarkanais Gēbels, Čahotkin, kas ir FAGMA. Un piektais sātanistu piecstaru pandēmija un ierēģu likvidācija. Nu, tātad, Valdi, ķeramies klāt, ko jā, teiksi? Jā, labvakar vēlreiz. Tā, sāksim, protams, ar mums tādu skaistu laiku, kurš tagad bija, lai arī bija tāda tveica un karstums, bet tie bija skaisti gan laika apstākļi kopumā, gan skaista Jāņa diena bija. Un Līgo svētku svinētāji arī, protams, nevar sūdzēties par laika apstākļiem, kāda to bija. Es gribētu atgādināt to, kad Jāņa diena, mūsu saustāvi šogad bija ļoti interesanti, bija 20. 20. jūnijā, mums dienas garums bija no 21. pusnaktī, tad nedaudz pēc pusnakts, tad bija saulstāvi tas astronomiskais pats punkts. Un dienas garums 20. un 21. jūnijā bija 17 stundas, 52 minūtes, 21 sekunde. Tieši tas pats 21. jūnijā. Tas tāds unikāls gadījums, cik daudz es esmu analizējis un skatījis šos laikus, kad turpat būtībā tikai par vienu sekundes daļu, par mazākā par vienu sekundi 21. jau bija diena īsāka, ja? Tā kā šis bija tāds unikāls gadījums, ko saka Dievs mums devis ir, un tur neviena partija neko nevar administrāciju izmainīt. Tāpēc tas vārds saulstāvi, tā arī tautā ir iegājies, kad saulīti it kā apstājās, jo būtībā viens klikšķis, tas ir mazāk kā viena sekunde, ja ir starpība tāds. 22. Jau bija 8 sekundes, tātad jau mazāk,
diena jau bija īsāka. Un šodien, 30. skatos tabulā, vienkārši saulīte mums tagad riet 22.20. Tā leceviņa šorīt 4.34. Un dienas garums bija 17 stundas, 46 minūtes un 2 sekundes. Mēs jau ejam uz rudens pusi, tātad pa 1 minūti un 15 sekundēm. Diena ir īsāka. Tāda ir tā Dieva griba, kā saka, un tur mēs neko nevaram izdarīt un izmainīt. Tagad ļoti viegli ir, es jums gribu uzdot tādu tā kā mājas uzdevumu. Tad, kad būs apjumības, tātad, kad ir rudens saulgrieži, kad būs 12 stundas, dosim dienai 12 stundas, dosim naktī nosacīti, protams, ar krēslu ieskaitot, tad šis te pusceļš ir jumja un māras diena, ko mēs, kas arī ir mūsu latviešu svēte, kad sākās rudens. Tā kā jums ir jāatrod tas viduspunkts starp Jāņa dienu šo un starp saulgriežiem. Un tad jūs atradīsiet to, kad ir pareizi jāsvin jumja un māras diena. Abajādi var saukt gan jumja diena, gan māras diena. Tā kā ar to dienu sākās mums rudens, bet mums vēl priekšā ir mēnesis un vēl nedaudz, kā saka, vasaras laiks, vasaras otrā puse. Ja? Tā kā veiksmīgi visiem, kurš atpūšās, kurš strādā, veiksmīgu laiku šo. Gribēju pieminēt arī, tātad, kā jau te pieteica Juris par tiem līgo svētkiem, mums tagad kaut kā dabiski ir sadalījies, ka mums ir divas. Ir viena svētki, tas ir tā Jāņa diena, kad mēs, kā saka, cits saka, Dieva dēlu, mūsu dievību Jāni suminām, un otrs ir līgo svētki. Nu, un tā kā līgo svētki bieži vien izvēršās tādos vairāk, nu, kā saka, kā saviesīgajos tādos vakariņās ar varbūt dziedāšanu, varbūt tās dejošanu, varbūt tās arī pārlec kāds kā pār ugunskuru. Bet tie līgo svētki ir vairāk tādi, nu, diemžēl tādi, pa daudz varbūt alus un ceptās gaļas svētki pārvērtušies. Bet tāpēc ir Jāņa diena, dienas tās šīs te iepriekš, kurā tad tauta, kurā iet, mēs ejam rituālos. Un šogad mums bija diezgan plaša Jāņa diena atzīmēšana un ar visiem rituāliem, visiem nakts laika rituāliem, tā kā, viss notiekās, tauta dzīvo savu dzīvi un administrācija Latvijā dzīvo savu dzīvi. Tad 24. jūnijā, ko es minēju, arī ir, protams, Jāņiem vārdu diena. Nu, tā ielika, tā tik ir ielikts kalendārā savā laikā kristiešu baznīca, kad lika vārdu dienas salika, tad Jānim to vārdu dienu ielika nevis Jāņa dienā, bet 24. jūnijā. Ļoti apzināti, kā saka, apzināt tādējādi, lai Jāņa dienā, kuriem vārds Jānis nesvinētu patiešām Jāņa svētī, ja? Bet lai atzīmētu kristiešu svētkus, kas ir 24. jūnijā kristiešiem, ir sevišķi katoļiem, tas ir vispārējai baznīcai, ir Jāna Baptista dzimšanas diena un viņa nāves diena, kad viņam nosirta galvu, un to galvu Jūdejas valdniekam toreiz pasniedza. Tā kā tā ir nāves diena. Tā kā te Ojārs Skadiņš teica man, kad saimnes priekšsēdētā Ināra Muižniece ir teikusi, kad Jāņa diena ir par Jāņiem, ir, ka te Jāņi ir arī kristiešu svētki. Man jāsaka, jā, taisnība ir tādā ziņā, ka tad, kad Jānim ir vārda diena, Jāņiem ir vārda diena, tad kristiešiem ir šie svētki, jā, tas ir viņiem liela svētki. Jo Jānis Baptista latviski tulkojumā nozīmē kristītājs, jeb Jānis kristītājs. Un tas latviskotais variants ir. Bija tā, ka Jordānas upē viņš Ješuā, to, kas vēlāk sāka saukt par Jēzu Kristu, kristīja, un tad, kad Jēzus Ješuā izkāpa ārā no Jordānas upes, viņš teica, debesis ir sašķēlušās. Neaizmirstiet to, kad Bībele ir rakstīta, kā saka, katliņš ar diviem dibeniem, kuras atklāja vēl trešo dibenu, kuram ir. Tad debesis ir sašķēlušās, tas nozīmē, kad
Ješuā, būdams internacionālists, elēnists, toreiz mēs tagad sakam internacionālists, toreiz teica elēnists, viņš bija vienā partijā un Johans Baptista bija, Johans bija citā partijā, kas bija tāda kā nacionālistu partija, kuri bija vairāk iestājās pret okupāciju, teiksim, bet Ješuā nebija karotājs pret okupāciju, pret romiešu okupāciju. Un viņi sašķielās, var teikt, tas pirmais gadījums, ko es tā zinu, kad radās divas politiskās kustības, divas politiskās šodienas terminā, var teikt, partijas. Tā kā, jebkurā gadījumā vienalga Jona Baptistu, viņi visi atzari, visi vairāk kā 2000 kristiešu atzari, visi viņu atzīst un atzīmē šo dienu viņiem. Tāpēc arī ir tā, kad ir tā sakritība, kad ir jāņem vārda diena un ir kristiešiem šie svētki. Tas būtu par šo vairāk, es par to negribētu kavēties pie tās lietas. Tad nākošais, ko es gribētu skatīt, būtu pie aktualitātēm, ja? Un aktualitātes iesākt, protams, ar demogrāfisko situāciju. Un demogrāfiskā situācija, kādu šobrīd ir izveidojusies Latvijā, tūlītā sameklēšu attiecīgo failu, tātad, protams, lai būtu pilna diena, šodien ir 30. jūnijas, bet es izdrukāju 29. jūnijā, gandrīz 11. vakarā, lai būtu pilna diena, lai mēs redzētu. Un, teiksim, mēs jau varam pielikt klātos dažus cilvēkus, cik ir aizbraukuši projām. Tātad uz šobrīd, 2020. gadā, 6. Tātad, jūnijā, 30. jūnijā, faktiski, tātad 29. jūnija vakarā, ja, Latvijā iedzīvotājs skaits bija 1,854,718. No tiem vīrieši 853,461. Sievietes 1,001,257. Es teicu, ka es gaidu drīz būs tā, kad arī sievietes būs zem 1 000 000. Starpība, ko es esmu vairāk kārt jau teicis, tātad starp vīriešiem un sievietēm Latvijā starpība sievietes ir 54%. Nevienā citā valstī, kuras es vismaz esmu skatījis, tāda atšķirība nav, tāda vīriešu segregācija, kāda ir Latvijā. Kas notiek ar tiem vīriešiem tieši Latvijā, salīdzinot, tas ir apbrīnojami. Tātad šī gadā ir piedzimuši 9201, vakardien bija piedzimuši 48 bērniņi dzīvi dzimušie, un šī gadā mirušie ir 13445, 45, jā, un tātad vakar mirušie 70 cilvēki. Varbūt tās par dažiem cilvēkiem. Nu, tā apmēram mums svārstās, kā mēs skatāmies no 70 līdz 74, 75 caurmērā. Tā kā varbūt tās, ka cilvēki nobijušies no tā nēsošā Covida un vienkārši mazāk aiziet viņā saulē. Tātad tīrā migrācija, nestoties to, kas ir atbraukuši, šī gadā, jau ir, nestoties uz visiem aizliegumiem, 6685. Vakardien aizbraukuši projām 35 cilvēki, un šī gadā tātad iedzīvotājs skaits Latvijā ir samazinājies par mīnus tātad 10930 cilvēkiem. Vakardien pa 57 cilvēkiem, tātad caurmērā mēs katru dienu zaudējam apmēram 57 cilvēkus. Bet tātad vēl nevēl īsti tā Eiropas Padomju Sociālisko Republiku savstarpējās robežas visur nav vaļā un daudzās republikās, jeb impērijas pavalstīs ir vēl staigā uzpurņos un karantīnas ir, tā kā vēl nav īsti, kā saka, sācies tas izbraukšanas moments no Latvijas, acīm redzot, viņš drīz vien būs, drīz sāksies. Es te paķēru līdz vienkārši vienu 13. aprīļa izdruku par stāvokli, un te mums vēl bija 13. aprīlī bija 1,859,368 cilvēki.
Bet es tādu kopsavilkumu vēlāk veikšu, tādu kopsavilkumu, kad nedaudz sāksies vairāk tās plūsma, kas ir neizbēgama, kas ir, būs cilvēki bēgs projām no šīs administrācijas, no šī te sociāla fašisma režīma Latvijā, kurš valda. Tā kā tāda situācija ir patreiz mūstenī bēdīgajā demogrāfijā. Protams, viņai vajadzēja būt otrādē, kad cilvēki atgriežas Latvijā. Bet, diemžēl, tas tā nenotiek. Tad nākošais... Pagaidu, Valdi, es gribēju prasīt, mazliet piekomentē, kā tu domā, nu, tad kas ir galvenie punkti? Kāpēc, ja cilvēki bēg, kā žurks no gribstoša kuģi no Latvijas? Es domāju, pirmais un galvenais tomēr it kā nu, formāli pieder vara Saeimai, un būtībā tā kā Saeima nodemonstrēja, tieksim, ar to akcijas nodokli attiecībā pret Igauniju, ja, ka vienā dienā viņi var pieņemt lēmumus, un būtībā Saeimas likumdošana ir tas galvenais iemesls, jo ir daudzas lietas, kuras atļauj, pieļauj pat impērijas ietvaros, kas ir atļauts darīt, teiksim. Un, piemēram, impērija nodiktēja, kad no Briseles, kad jādala pabalsti ir un tas dažādi tie sociālie pabalsti un arī tas digstāvis pabalsti jādod ir, teiksim, mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. Latvijā pretēji tam, ko, kā saka, impērijas centrā ir lēmuši, dod, iesāk uzreiz dod 250 miljonu eiro Baltiku. Manas pēc neviena lidmašīna varēja necelties augšā kādu gadu, ja, vismaz divus, trīs varbūt. Un nākošais, un tā tur viņi teica 10 lielākajiem uzņēmumiem. Viņi tieši otrādi sadala savām valsts korporācijām, jo Latvija pat ir korporācija valsts, un viņi savām lielajām korporācijām arī sadala. Pretēji vismaz tai atklātai, vai, kā saka, publiskai instrukcijai, ko deva Eiropas Savienība. Jā, Valdi, nu redz, mūsu rādio nesaņēma nevienu kapeiku. Mēs pat nevarējām pretendēt uz tām piemaksām. Un DDD avīzes tieši tāpatās. DDD pašlaik viena no lielākām avīzēm Latvijā, starp citu, jā. Bet nevienu kapeiku viņiem pat doma neienāca prātā, ka būtu jāiedod kāds nauda šajā krīzes laikā, ko viņš sauc. Ja? Tātad vai nu nav nemaz tāda krīze, ir tikai kaut kādi biznesa rebes tur viņi taisa. Ja? Rebes tikai. Jā, un par patiesību, pa īstenību neiet nemaz runa, ne tā? Jā, un tieši tas ir man arī par aktualitātiem bija pēdējais jautājums. Dīkstāvis pabalsti padomju varas glorificētājiem. Ja? Tātad tas, kas režīmas glorificē, un tie, kas viņiem piesaistītie, un tie, kas var dot atkatus, ja? Te mēs šodien man bija saruna ar māksliniekiem vairākiem, un vēl man pirms braukšanas šurfēl, man zvanīja Juris Švalbe, tēlnieks, un viņš teica, viņš ir uzrakstījis tos lūgums kapitālam, tam kultūra kapitālam, un vēl citus lūgumus, jā, par palīdzību, par to atbalstu to, un viņš saka, nē, tas viss aiziet gešeft un andel biznesmeņiem, tiem starpniekiem, dažādi galeriju uzturētājiem, pārdevējiem, pārpārdevējiem to mākslas darbu, nevis pašiem tiem māksliniekiem, jo viņi jau nevar, viņi jau ir brīvie cilvēki tādā ziņā, brīvā profesija viņiem ir, kad viņi jau dzīvo no honorāriem savā ziņā, un viņi dīkstāvs pabalsts viņiem nevar aprēķināt pēc tiem kritērijiem, kā to dara, teiksim, tur fabrikā strādājošiem vai kādā uzņēmumā strādājošiem. Un tas princips jau bija tāds, kad jābūt ir šiem te pabalstiem visiem strādājošiem, kuri ir spiesti bija viņu vainas dēļ, viņu radītās situācijas dēļ bija spiesti pārtraukt savu darbību. Un, teiksim, viņš ir akmeņkalis, jā, tēlnieks, un viņam jau arī apstājās darbs, apstājās jebkura, kā saka, honorāra tipa darbs arī, kur viņi saņem savu šī te laikā, kad cilvēki pārstāja dot savus arī pasūtījumus. Tā kā viss atdurās uz, tas man atbildi ir vienkārši, kad vaina ir Saeimā, jo Saeima var pieņemt jebkuru lēmumu. Arī izstāties, uzsākt izstāšanās procesu no
impērijas no Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienības. Arī to Saeima var uzsākt. Un Saeimai būtu jāpārskata visi likumi, jāpārskata savu likumdošanas prakse, un visi tie likumi jāceļ, un tās iestādes aģentūras, sākot ar valsts ieņēmumu dienestu, ir jāceļ, jāsamazina tie, kas ir jāceļ tie likumi, kas izdzen cilvēku sārā no Latvijas. Un tad nav nekādas viņiem jātaisa šeit biroji un kādas viņi tur sauc aģentūras un kas atgriezīsies un tad 5-6 atgriežās tur un nezinu, ko viņiem darīt. Cilvēki paši brauks mājās, ja šeit būs attiecīga labvēlīga likumdošana, jeb tiesiskā vide. Jāceļ ir beztiesas vara Latvijā. Latvijā valda beztiesas vara, tas ir administratīvā vara. Mums ir administratīvais kodeks, tas nozīmē, ka tevi var tiesāt, jebkurš ierēdnis amatpersonas, domāju. Jebkurš, kuram ir dot administratīvā vara, viņam ir tiesības tevi sodīt. Bet nevis tā, kad, teiksim, tiesu varu valdītu. Tiesu varu Latvijā nevalda. Tā kā otrs ir šī administratīvās varas likvidācija. Tā ir tā čekistiskā, ko 1918. Gadā iedibināja, čekistiskā administratīvā vara. Valsts ieņemuma dienas ir visklasiskākais piemērs, kurš veic izsekošanu, izmeklēšanu un sodīšanu, un beigās arī sodīšanu. Nav vajadzīgs ne tiesas, nekas tam līdzīgs, nekas. Viņi veic no A līdz alfa omega, ja? No A līdz Z, viņi veic visas darbības un notiesā cilvēks un izdzen cilvēks no Latvijas ārā. Vajadzētu paskaitīt, cik cilvēku Latvija ir pametuši tieši dēļ valsts ieņemuma dienesta darbības. Tā ir iestāde, kas ir pirmā likvidējama. Un tad, kad es biju deputāts augstākās padomas laikā, šādas iestādes nebija, un mēs ļoti labi tikām galā bez tāda valsts ieņemuma dienesta. Un tad, kad sindikāts nāca pie varas, 1993. Gada 5.-6. Jūlijā, tad novembrī viņi jau bija jau gatavs, jau izstrādāja, jau pieņēma un radīja valsts ieņēmumu dienestu. Un starp citu es papētīju valsts ieņēmumu dienesta vēsturi, arī kā tas ir Rosijā, PSRS tā vēsture viņa, tad pamatā uz valsts drošības komitejas 5. Nodaļas, ideoloģiskās nodaļas bāzes viņa radīta ir. Es nezinu, cik Latvijā pārgāja čekisti strādā, profesionālie čekisti pārskais strādāt uz valsts ieņem dienesta, vai viņa garīgie mantinieki tikai tika savākti, bet idejiski valsts ieņem dienests pārmantoja valsts drošības komitejas praksi, metodas, nu visu metodoloģiju, un es domāju, ka 5. Nodaļa, ideoloģiskā nodaļa, bija pirmā un galvenā, kas vispār apstrādāja cilvēkus un kas nodarbojas ar cilvēku šantāžu un apstrādi. Un tā kā es domāju, ka tā pārmantojamība ir tieša un arī tā prakse ir tieša. Tā kā lūdzu, tie ir tie, var jau vēl skatīties, bet tie vien no galveniem iemesliem, tie vien nav iemesli cēloņi, kāpēc cilvēku spiest pamest. Protams, vai tas bija ar narkotikām vai ar ko, viņš, protams, iz labas dzīves bija pasācis atkal kaut ko lietot, ja. Šis ir viņa dzīves otrais cēlens, otrais etaps. Šīs dziesmas viņš jau citā firmā, tur ar Dieter Bolēnu, ar Modern Talking, tiem zēniem, viņš tur sadarbojas ar BMG, viņš no Dex kompānijas var cikot pārgāja tur, un šīs dziesmas viņš dziedz savas dzīves otrajā muzikas cēlienā, tā teikt. Nu, labi. Paldies viņam pa California Blue, Roy Orbison dziesmu. Valdi saka, abi divi ļoti labi dziedots, tā ir Roy Orbison dziesmu īstenībā, kur viņš sēdēja visās augstās vietās pasaulē. Divas dienas apakaļ klausījās Orbison izpildījumā šo. Nu jā, nu reiz, tagad tu dziedēji Hamperding, ja? Tā. Un tā tālāk. Varcakot, mēs atpakaļ Radio Merkurs ēterā, un ko valda, cik tālāk mēs tikam. Jā, iet uz priekšu, laiks iet, jā. Laiks rit. Nu. Un es gribēju tā iesākt arī tādu jaunu tematiku par dažādiem augiem, un garšaugiem, un ne tikai, un narkotikām augiem. Nosauksim tā viņus, jā, kaut gan tas nav pareizi, jā.
bet tāda, nu, arī, kā saka, iepazīstināt cilvēkus nedaudz un pievērst viņu uzmanību, varbūt arī zināmajam, bet varbūt nelīdz galam zināmajam. Un jautājums ir tātad, pirmais es gribēju šodien par Latvāni un par Lupstāju. Par Latvāni mums ir jāizšķir, kad saistībā ar Latvāni ir izveidotas pat Ikšķils novadā, pat vesela štata vienība ir izveidota, kā saka, poļitruks komisārs, kas seko līdzi, kur vai jau kaut kur Latvāns vai kāds no zemniekiem vai zemturiem nav izaudzējis Latvāni kaut kur, un tad ierodās policija un sastāda protokolu un attiecīgas, kā saka, sodnaudas maksā. Un es skatījos, ka Rosijā tieši tas pats ir. Un acīm redzot, tas nāk vispirms nācis no Rosijas, jo mums jau vispār priekš ir Rosijā un tad Latvijā ievieš. Variet skatīties jebkuru lietu, kas ir likumdošanā izstrādāta. Un par lieta ir tāda, kā saka, tas pats, kas ir ar kaņepīti, ja? Kad ne no katras kaņepes, no vienas var vērt virves, var vērt virves un citas var izmantot kā narkotikas. Bet šoreiz par Latvāni. Tātad ir Sibirijas Latvānis un ir Sasnovska Latvānis. Sibirijas Latvānis, nu, abi divi viņi ir milzeņi, lieli, skaisti, man viņi ļoti patīk, viņi ir tik simetriski, tik ģeometriski, tik pareizi, ja. Araukā arī vienīgi vēl tāds koks ir tāds arī tikpat ģeometriski pareizs. Pilnīgi tik pareizs, kā saka, ģeometrijas skolā, ja tādā. Uzīmēt. Jā, kā uzīmēt. Un Sibirijas Latvānis ir, un viņš ir nosaukts Linnejs savā laikā, tātad kur, tad jau 18. Gadsimtā, viņi nosauc pa Heraklu, jo viņš ir tā kā Herakls, tas augs ir. Un tāpēc ir viņš arī latīniski Heraklum saucās. Un te ir tā, kad ir tas Latvijā tik patērēta, es neatceros tagad precīzi 12 vai 14 miljoni tik iedoti it kā latvāņu apkarošanai, toreiz nauda zemkopības ministrijai, bet īstenībā tā nauda aizgāja, lai izstrādātu metodiku, kā apkarot un no cilvēkiem sāk ievākt soda naudas, ja? Tā kā viens ir drausmīgs, tātad tiek definēts invāzijas augs, ja, drausmīgs invāzijas augs, un kurš ir, ja viņu ieraudzīs, tad ir viss galva nost gan augam, gan saimniekam. Tā kā, bet, lieta ir tāda, kad Latvijā atkal ir tā gudrie tie pēdiņās gudrās simts galvas, ja, tā kā neatšķir arī zemkopības ministrī, neatšķir Sibirijas Latvāne no Sasnovska Latvāņa. Un tas, kur, ar kuru var apdedzināties, ir Sasnovska Latvānis, kurš ienācis mums ir no Kaukāza republikām. Man bija pat izdevība pie Ricas ezera, kāpjot no centrālās grēdas lejā, lejā sisties ar mačeti, kā saka, cauri šādiem te, nu, vismaz trīsmetrīgiem tādiem tā kā bambu šitas Indoķīnā augtiem latvāņu audzēm cauri. Tā kā šis ir it kā tad vajadzēja precizēt, ja, kad mēs tagad taisam uzbrukumu Sasnovska Latvānim, nevis Latvānim kā tādam. Un pats interesantākais ir par to Latvāni, tas Sibirijas Latvānis, viņš saucās Sibirijas Latvānis, ja. Bet viņš auga arī Latvijā, viņš auga arī Lietuvā, un man ir dati tikai par Lietuvu, kad Lietuvā viņu pat izmantoja cilvēki, izmantoja spirta gatavošanai, nu tāpat kā, teiksim, vēlākos laikos no kartupeļiem, bet kartupeļi jau nav tik sen tikai kā ir. Tā kā Latvāns tika izmantots kā medicīnas augs, un Latvāns ir jāskatās krieviski, poruski. Poruski Latvāns ir boršķevik, un boršķevik, jūs ziniet, ir tāda zupa, boršč. Man liekas, katrs latviets zina, kas ir boršč. Bet boršč ir radies no vārda boršķevik, no šī latvāņa vārda, Jo to Latvāni to izmantoja šīs zupas gatavošanai, un tāpēc to zupu sauc pa boršču. Nu tā radies vārds boršč. Mums tagad boršč ir, bet pazudis Latvānis tanī borščā. Tā kā nosaukums tai paņemts krieviskais, bet viņš, kā es saku, viņš jau ir Baltijas zemēs, viņš jau ir bijis jau izsenis jau. Tie nosaukumi jau ir radušies vēlākos laikos tikai.
teiksim, tas pats Sibirijas latvānis, tāpat tās kā teiksim, Kanādas egle vai tur Kanādas kļava vai tur arī citi, vienkārši ir vēlāki nosaukumi. Tā kā ir liela atšķirība, man ir milzīgs fails savākts par šo, tas ir lieta veselē, ja? Tātad ir jāatšķir vispirms, tātad ir šīs te Sibirijas latvānis no Sosnovska latvāņa. Un Sibirijas latvānis ir tas, kurš ir atzīts, tādā ziņā atzīts, kad viņam ir šīs ēteriskās eļas un viņa audzēs, teiksim, cilvēkus ved atpūsties. Nu, tā kā var teikt arī savā ziņā sanatorijas augs, balneoloģiskās sanatorijās izmantot varētu, kā mums ir, fitoncīdās priedes, kāpēc mums priežu mežos, teiksim, plaušu slimniekiem bija sanatorijas sarīkots Padomju Savienības laikā, bija daudz tādu, ja. Tagad, protams, cilvēks ir vai jau mājlops, tā kā tas vairs nav vajadzīgs. Tā kā šis ir tās brīnumaugs, viņš ir tas latvānis. Bet, lai es ilgi nekavētos un neslavētu to Sibirijas latvāni, gribēju pievērsties Sosnovska latvānim. Tātad Sosnovska latvāns Latvijā ieradās 1948. gadā, bet nu, viņš sāk izplatīties jau citur Padomju Savienībā no Kaukāza jau 40. Kara laikā, otrā pasaules kara laikā. Un tas bija paņemts kā skābarībai, 60., 70., 80. Gados vēl izmantoja skābarībai, bet pēc tam atklāja, kad piens ir rūgts no šī latvāņa un arī govis zaudē savu auglību un teļus nedod un rezultātā to latvāni aizliedza kaut kur, aizliedza kaut kur neaizliedza. Un tāpēc pārstāja katrā ziņā praktizēt šī latvāņa, kas spēkbarības veidošanu. Un tātad latvāns no, šī, no Sibirijas latvāņa nevar apdedzināties, teiksim, tā kā tas ir ar Sosnovska latvāni. Bet tagad tātad tas aizliegtais augs Latvijā un vajājamais augs ir šī Sosnovska latvānis. Man arī pagalmā iebrauc policijas autobuss ar policistiem un prasīja, kur ir latvānis. Es prasīju, kas tas tāds ir, vai viņš izbēdzis ir no kaut kurienes, no kāda ieslodzījuma vietas, vai kā ir. Nu, viņi sāk smieties, viņi teica, nē, nu, mēs skatāmies, vai jums pagalmā kaut kur nav. Viņi saka, nav, man neviena te, tā te latvāņa. Tā kā braukā apkārt policija, tiek nauda tērēta, un tiek štatu vieta novados ir, un milzu nauda, un milzu nauda izpētei, tātad 12 vai 14 miljoni bija iztērēti jau tanī brīdī, ja. Milzu nauda no budžeta līdzekļiem, tātad no nodokļiem aiziet šī tāda te latvāņa vajāšanai. Bet man šīs raksts saucās, ko es tagad gribu likt priekšā, visiem izlasiet paši, rehabilitācija Boščevikā i Iņetoļka. Tā ir Valentīnas Mironovas raksts par šī te Sosnovska latvāņa rehabilitāciju. Jā. Valdi, vispirms izstāst mūsu klausītēm, kā viņas atšķirt, vai viņi atšķirās tā no ārējā izskata? Praktiski es skatījos tās no ārējā izskata, kā viņi atšķirt, vai tas ir tas, kur es pēc tā apraksta, kas te bija dots, ja, no. Es viņas nevarēju atrast, teiksim, tās atšķirīgās pazīmes. Izņemot tās, ka tu sev uzpilināsi vai roku nobrauks, tad būs tev čūlu tāda. Bet es tā viņas nevarēju atšķirt. Viņi ir tik līdzīgi, abi divi ir. Nu labi, nu, bet ko tad darīt? Tā kā ir acīm redzot, tad ir jāizpētī, kāds jums ir, kurš no viņiem jums ir. Nu visticamākais jau, ka tas ir tas Sosnovska, ja? Jo teiksim, jo tie ir tā kā pazuduši vairāk tie Sibirijas latvāņi. Kaut gan tie tik izmantot tātad zupā un medicīnā un ziedniecībā un ļoti daudz, ļoti plašs tas spektrs, kur viņi tika izmantoti. Bet šis te raksts ir, tā, jebkurā gadījumā viens vai otrs ir tas, ko Valentīna Mironova šeit aprakst. Viņa izdevusi ir veseli, kā saka veseli, mēs sakam, grāmatu bioķīmija, biohīmija un molekulu loģika tur un no pagātnes uz nākotni viņai saucās tā grāmata. Un pirmā daļa jau ir iznākusi un šeit ir milza nodaļa veltīta tieši šim te Sosnovska
latvānim, cik tas ir noderīgs un cik tas ir derīgs veselībai un ne tikai veselībai. Ja? Tātad ar dziednieciskos nolūkos. Es nelasīšu, te viņi ir pat receptes dod savas, ja jūs šo darbu variet atvērt internetā šo darbu, kā es viņu nosaucu par ruski, variet izlasīt šos te slavas rakstus un viņa arī ir uzrakstījusi, viņa ir attiecīgas recenzijas, attiecīgas par to citu zinātņu akadēmijas akadēmiķu, kas atbalsta viņu šinos te pētījumos un tas, ka tiem rezultātiem, ka viņš ir izmantojams. Jautājums šeit ir daudz, daudz plašāks. Jautājums ir politisks. Viņš tiek, latvāns tiek izmantots politiskai cilvēku vajāšanai, latvāns tiek izmantots naudas tērēšanai, naudas, nu kā saka, bezjēdzīgai iztērēšanai vispār. Un acīm redzot, mums tas brīnumaugs, kā viens tā otrs latvānis, ja, viņš tais, tieši otrādi varētu nest, kā saka, lielus ienākumus, ja viņu audzētu, ja viņu pareizi koptu, ja viņu izmantotu pareizi. Un es saku, te ir viņas dotās receptes un pārbaudītās receptes ir, un tas pielietojums ir tātad ārkārtīgi plašs. Sākot tātad no zupas un beidzot ar spirta ražošanu un dažādiem dziedniecisks lietām. Par ietru, te mēs skatos par sakņu tinktūrām. Nu, viņa pamatā iesaka, kā saku, spirta tinktūras veikt no saknēm, bet ir arī citas, te ir receptes, daudzas receptes, es nestāstīšu visas tās. Jautājums ir palicies sen jau, kā saka, naudas jautājums, liekie ierēģi, kas šeit ir, un mēs taisni runāsim šodien par lieko ierēģu likvidācijas procesu, kas iesācies ir, un tad lūk, reku, šīs te latvānis, kā viens tā otrs, abi kopā ir rehabilitējami, un tiem ir jāatgriež viņu patiesā vieta. Tā kā vajadzētu apturēt šo bezjēdzību un šo absurdu ar šo te latvāņu apkarošanu. Protams, viņam ir jāaug tur, kur viņu var kopt, tur, kur viņu var novākt, tur, kur viņu var apstrādāt, tur, kur ar viņu var darboties. Un vēl viens tāds, gribēju tāds pieminēt šodien par no mūsu pašu vietējiem, par lupstāju. Un tas ir diezgan aizmirstis lupstājs brīnumaugs, un es viņu rakstīju nosaucu brīnumaugs vīriešiem un ģimenei, un kopš seniem laikiem tas ir lupstājs ir uzskatīts par mīla zāli un gatavoja no tā dzērienu iecerētā pieburšanai. Pat tāds viņam ir tā slavas dziesma. Tātad lupstājs ir garšaugs, dziedniecības augs, smaržaugs, erotiskais augs, kā viņi sauc par latviešu viagru, ja? Latviešu savveida narkotika un dekoratīvais augs. Un viņš ir ievērojams augs kulinārijā, ļoti daudz un plaši, es te nelasīšu visas tās, kur viņš ir pielietojams, ļoti daudz, kur kulinārijā. Un viduslaiku Anglijā no lupstāja lapām gatavoja pikanto tonizējošu arī dzērienu. Nevajadzēja ne Pepsi-Cola, ne Coca-Cola, to gatavoja no lupstājiem. Un lupstāja sēklas izmantoja, kad vajadzēja pikantāku padarīt ēdienu, kad no Sindijas vēl nebija kolonizēta un tais laikos, kad vēl neveda garšvielas no Indoķīnas, no Sindijas, no Indostānas, no visas no Zundu salām, es gribēju teikt. Tad izmantoja lupstāju sēklas, izmantoja kā šīs te pikantās garšvielas. Tātad, kā es teicu, izpriecu augs, gan kā nomierinošs, gan kā erotiskais augs, un dziedniecībā ļoti plaša spektrs ir, kur viņi pielieto dziedniecībā. Lupstājs var izmantot arī odu aizbaidīšanai, lupstāja sēklas izmanto arī liķieru gatavošanai, vēl tagad to es zinu, ka cilvēki izmanto. Tā aromātiskās eļas ziepju, odekolonu, smaržu un dezorantu ražošanai. Tā kā lūdzu, audzējiet lupstāju, pat pievienot tabakai klāt, lai viņai būtu labāka smarža un tāda ēteriskums tāds.
Tā kā dekoratīvi viņi izmantoja, kad pie katras mājas ieejas, vienā pusē ieejai bija lupstājs iestādīts, otrā pusē bija dievkociņš iestādīts. Bet kāds viņš izskatās, kāds tas lupstājs ir? Krūms? Tā kā viņš augsts. Ir apmēram, nu man mājās viņš ir apmēram 1 metru augsts, nedaudz varbūt vairāk pa 1 metru augsts. Kā tas krāsas ziediem, kā viņi atkal pazīt cilvēkiem? Jā, nu, man grūti aprakstīt, viņš ir varbūt līdzīgs lapas vieniem seleriju, pētersīļu, tāda, nu, tipa tāda. Tā kā, pastieties, nu, tagad sēklas jau tagad ir atsākuši pārdot, un pavasaros pārdod arī stādus, un, bet patreiz vajadzētu tas brīdis, kad vajadzētu, varēs jau sākt drīz sēklas. Viņi patreiz zied, skaisti zied. Zilganā krāsā man ir. Un skaisti zied, un būs sēklas, mēs katru gadu ievācam sēklas no viņa. Un jāsaka, ka dažus gadus atpakaļ es vienkārši biju spiests meklēt stādus, jo nu galīgi bija Latvijā viņu iznīdējuši, nezinu kāpēc. Viņš bija aizmirsts, viens no galvenajiem mūsu garšaugiem un ne tikai ārstniecības augiem. Un, tā kā... Viņš jau šobrīd ir ļoti plaši tiek kultivēts Francijā, Čehijā, Beļģijā, Ziemeļamerikā, tā kā viņš ir uzsācis savu tādu gaitu pa pasauli. Un Latvijā, tā kā es teicu, viņš jau no senseniem laikiem, viņš ir mums kā mūsu, viens no mūsu pikantajiem garšaugiem. Tā kā savu popularitāti viņš iegūp, protams, tad, kad viņu sāka saukt par latviešu viagru, ja tad uzreiz sausajās, kas tā par lieta ir. Bet viņam ir ļoti, ļoti, kā es teicu, tā plaša, ļoti plašs pielietojums. Tā, tas bija tāds neliels ieskats, un es visu aicinu apskatīties, kā saka, pastieties vai enciklopēdijā vai kas, un iegādājieties sēklas, vai arī pavasarī tad būs stādas kaut kur un uzsākiet tādu lupstāja kopšanu un lupstāja kultūras ieviešanu savā dārzā. Un tas jums arī atvieglos maku no svešo garšvielu pirkšanas un dārgo un pašiem būs arī prieks un skaistums. Tas tāds mazs ieskats. Nākošais ir, es gribēju tālāk iet cīņā ar tātad Latvijas administrāciju uztur dzīvu COVID-19 rēgu un liek aizvien vēl valkāt uzpurņus. Pie rēga mēs vēl atgriezīsimies. Es šodien tikai gribēju to pieminēt to, ka, diemžēl, nestoties uz visu lielo karstumu, liek cilvēkiem mocīties, liek autobusos stundām ilgi sēdēt ar šiem te uzpurņiem. Katru dienu televīzija, pirktā televīzija, režīma pirktā televīzija rāda statistiku. Tur viens cilvēks saslimis, ja? Tur viens cilvēks slimnīca atrodas. Ka katru dienu 70, tad vismaz 75 cilvēki ar kādu citu slimību nomirst un ar citām slimībām, tiešām, kuras būtu daudz straujāk jāskatās, jāapkaro to vīrusu, kā tur HIV vīrus, ebolas vīrusa, tur pneimokoku un citu vīrusu izplatību un pāries. Tuberkulozes, jā, kas ir atkal parādījusies, kas bija pazudusi, nu, kā saka, bija praktiski likvidēta padomju laikā vienu laiku vismaz. Un, lai pievērstu tam uzmanību, lai pat tiešām nodarbotos, jā, vēl kur tad visi parazīti, ja sevišķi tagad vasarā, tādā karstumā, parazītu vairošanās ir. Ak, Dievs, baktērijas, ļaunās, es nerunāju par labvēlīgām baktērijām, un, tas, un tādi milzu resursi, milzu nauda tiek viltus krimināli, kā saka, izmantot šai te COVID rēga sludināšanai.
Un kādam tiek uzdots atkal jau sākt, mēs zinām, kad priekšrakstos ir rakstīts, ka 6 reizes tās pandēmijas, kad gatavojieties pandēmijai, jaunai gatavojieties pandēmijai. Un tāpēc varbūt tas vispār nevajadzētu. Otram vilnim. Varbūt būs 9. vilnis, ne? Varbūt tas tāpēc uzpurņus nenoņemsim nemaz, jo varbūt kad nāks. Jā, un tagad jauna tendence ir, jums simptomu nav, bet tas jūs neziniet, jums varbūt esiet slims ar Covid vīrusu. Jums simptomu nav, jūs esat vesels, it kā, jums liekas, jūs domājat, ka jūs esat vesels. Iedomājies, kādā absurdā aizgājas jau ir propaganda. Un tas viss ir tāpēc, ka šī te apmaksātā propaganda. Jo viņi pirmie saņēma, tie pērkamie žurnālisti pirmie saņēma to naudu uzreiz, lai šos te rādītu. Un rāda šīs te vienas sīkas, kā saka, saslimšanas variants, kad ir ārprāts, kas notiekās ar citām slimībām, kuras visas tiek ielaistas. Un cilvēki mirst no citām slimībām. Un tas ir pa to Covid rēgu, un cik es arī skatos ārzemju presē un pārējais ir aizvien vairāk parādās tādas ziņas, un kad ir tomēr būs iestādes un ir organizācijas, kas sūdzēs tiesās attiecīgi cilvēktiesību tiesā, un tāpatās kā Irakas karš, kad bija, pēc tam es labi atceros, ka Blēru tiesāja. Mums trīs dāmas toreiz pieteica Irakai, pirmās pagu pieteika karu, ja? Blēru par to falšo viltus karu, jo nekādu tur to ieroču, to ķīmisko un citu tur neatrada Huseinam. Viņu tiesāja. Un tā kā patreiz arī tāpēc ir nu, tāds process, tā kā patreiz viņš vēl rūkst un briest. Es atceros, ka Širaku taču tiesāja, Helmut Kohlu tiesāja, ja? Ilga Kohlu tiesāja par elf to darījumu. Ja? Tā kā arī tie, it kā tie varenie, nemaz nav tik vareni, viņi arī tiek sākt tiesāti tikt. Tā kā šis ir, savā ziņā tā ir radīta, mākslīgi radīta krimināla situācija. Ne tik romantiskas lietas, kā spānietas zilās acis vai vēl ko citu, jā. Nu, tā tad valdī. Jā, pēc tik skaistas dziesmas. Jā. Un... Nu, labi, turpinām. Engelbērts ir manā desmitniekā. Un saki, jā. Jā, tas ir. Labi. Tur lītās aiz... Jim Reeve un Pat Boone un Brenda Lee, jā. Jā. Labi. Lai nu būtu. Tā, mēs palikāmies tad pie laikraksta DDD, ja. Man liels prieks un paldies laikrakstam DDD, un viņi sāka publicēt manu rakstu par cilvēku un mājlopu čipošanu un čipiem. Tas ir, es domāju, ka būtu ļoti svarīgi šo rakstu izlasīt, ne tāpēc, ka es viņu uzrakstīju, ja, bet tāpēc, ka to vajadzētu katram zināt un saprast un izprast, kad man faktiski bija tas nosaukums būtu bijis tāds, kad cilvēku pārvēršana par mājlopiem, ja, jo čipi būs tā, tas ir tas, ko viņi tagad, ko mēs runājam par Covid, teiksim, viņiem vajadzīga tā pandēmija, otrās vilnis un trešais varbūt vilnis ir vajadzīgs ir, lai visi lūgtos tātad uz čipošanu, jo tas čips, tā, ne uz čipošanu, bet uz vakcinēšanu, ja, bet vakcinēšana ies kopā ar čipu. Un tas viss būs it kā cilvēku labad un cilvēku labad un visa tā demagoģija un propaganda, tāpēc propagandas aparāts ir aprakstīts un var sākties tas, kad dažās valstīs, kā jau es esmu teicis, ja tieksim Dānijā pieņems par obligāto vakcinēšanos, kā būs ar to Vācija, tagad jāskatās, vai būs obligātā vakcinēšana. Līdz ar to obligātā vakcinēšana, jūs pateiksiet, ne, es nevakcinēšos, ja, tad viņi jums kaut ko aizlieks, teiksim, aizgriezīs ūdens krānu vai kaut ko izdarīs jums, kamēr jūs piespiedīs, kamēr jūs vardarbīgi kaut kādā veidā piespiedīs vakcinēties. Kā jūs vakcinēsties, tas ir ceļš uz kapsētu, tas ir tā saucamā paliatīvā aprūpe, tātad, jo tas iedzīvotājs skaits viņiem ir jāsamazina, to paredz pasaules jaunā kārtība, un samazinājums ir, to skatīsimies te tālāk pie tēmām, ir tātad uz 500 miljoniem ir, un pat piemineklis tam jau ir uzcelts jau labu laiku apakaļ, kad Romas klubs izstrādāja šo programmu cilvēku skaita samazināšanu līdz 500 miljoniem.
Nevis tā kā dažkārt jūs dzirdiet to zelta miljardu, nav zelta miljards, nav, ir 500 miljoni. Tā kā šis te vakcinēšana ir tīrais ceļš uz elli, un tātad viņiem vajadzīga šī te viltus pandēmija bija tāpēc, lai varētu uzsākt šo vakcinēšanu. Un tālāk nāk šī čipošana. Tā kā es aicinātu visiem iegādāties DDD laikrakstus, un tur jūs varēsiet izlasīt. Es ceru, ka viņi maksimāli tuvu nesaīsinās dikti strikti man to rakstu, ja, jo viņš ir vienkārši kā izziņas materiāls ļoti vajadzīgs cilvēkiem. Tāds man. Aldi, redz, ir viena skumīga lieta, ka DDD avīzi drukā izlaiž faktiski pa savu personīgo privāto naudu par redakcijas vieda, Gardaivars, kurš vada un priekšnieks, tā teikt, vai ne, par tām grāmatām, ko viņi var pārdot. Nu, un neliela daļa tikai tie, kas abonē avīzi, un pa abonentiem tie 70 centi, ko tā avīze, kur pusi jāpatērē pastam izplatīšanai, un vēl tur knapu papīram pietiek, vai ne, un pat nepietiek. Un tā tad var sakot, es arī aicinu visus, kuri var atļauties viena alga, vai 5, vai 10, vai 20 eiro, vai ko, noziedot DDD avīzes izlaišanai, jo DDD avīze mums rādio Merkurs ir faktiski vienīgie informācijas līdzekļi, kas runā nekautrējoties, kurus valdība neatbalsta, kuri nepiekrīt mūsu valdības noziedzīgajam darbībam un kursam, ne tā? Jā, un es tuvākās dienās iesniegšu vēl vienu rakstu, DDD, tas būs par ierēģiņu likvidāciju atbilstoši, nu, kā saka, pasaules jaunās kārtības prasībām. Tas ir par DDD, un es tāpēc varbūt tās iegādājieties šo laikrakstu, un mēs daudz nekavēsimies pie tā raksta analīzes, jo viņš ir ļoti garš. Bet es vēlreiz saku, ka tev vajadzētu zināt to informāciju visiem un būt gataviem. Vienkārši, lai jūs būtu gatavi, es aicinu uz to. Tad pāriesim tad pie nākošā par Rīgas domas vēlēšanām. Jau nestoties uz visu ārkārtas stāvokli, nepārtraukti, kā saka, var redzēt, pilnīgi nopirkuši sev raidlaiku, it kā pavelti patreiz vēl notiekas, ja? It kā. Bet tātad ir kaut kur kaut kam samaksāts, ja kaut kādi ir otkati, kad tie kandidāti jau sen uzstājās un sen iet vaļā šī te propaganda un propagandas aparāts par Rīgas domas vēlēšanām, ja. Mana pozīcija visiem ir skaidra un zinām un strikta, ja, teiksim, ja jūs gribiet savus tiesības, savus, kā saka, deleģēt kādam, atdot kādam pātokrātam vai stupokrātam, ja, tad ejiet un balsojiet pa kaut kādu to sarakstu, ja. Un tā kā, ja jūs gribiet saglabāties tomēr savu, kā saka, patību, savas tiesības nedeliģēt, atstāt kaut vai, jā, labi, atstājiet pie sevīm, bet neatdodiet savas tiesības citiem, nedeliģējiet projām. Neiet uz šādam te vēlēšanām. To es tikai gribēju aicināt. Un es paņēmu kā tādu ilustrāciju, paņēmu vienkārši te vienu mazu citātu, nolasīšu, un varbūt ne visu, bet vismaz nu, daļu no tā. Tātad, tas ir paragrāfs 1.14 partiju ķildes. Tauta, kas atstāta pati sev, tas ir censoņiem no masas, iznīcina pati savus locekļus caur partiju cīņām, kuras izsauc cenšanās pēc varas, goda, un no tām ceļojošiem nemieriem. Vai ir iespējams, lai masas kritizētu mierīgi, bez skaudības un vadību zemes likteņus, un vadītu zemes likteņus, nepieļaujot, te vienkārši es lasu to, tas ir protokols, ko es lasu, tas ir protokols 1.13. Tātad, un nepieļaujot, teiksim, personīgās intereses, vai, teiksim, nu, tas domās tā, ka jūs nevariet savus intereses, visi jūs pakļaujiet partiju interesēm, ja? Un, kad cilvēki, es vienkārši tagad atstāstu, es necitēju, ja? Kad cilvēki intereses tiek aizstātas
ar nu, tādiem kaut kā tiek radīti ārēji ienaidnieki. Tiek radīts šis protokols, ir domāts tam, kā saka, sadalīt cilvēkus partijās, un tad viņi viena partija būs otram ienaidnieks, un tad viņi savā starpā cīnīsies. Nu, viņi uzskata, ka tā ir viņu masu vadība. Viņi rada to situāciju, kad viņi kara plānus kaļ un izkaļ dažādas stratēģijas un taktikas, un polis skatās galvu zem, zaudējis, kurā pusē nostāties, un zaudē savu saprašanu, un pārējais ir, un aģitē un ģimenes sadalās savā starpā, un nav saprotams, teiksim, kuru izvēlēties, un pārējais ir, ja? Un viņi uzskata, teiksim, ka tā partiju tā ideja ir, teiksim, un partiju ķildes, ko viņi līdz ar to partiju tiem dažādiem lozungiem un programmām rada, teiksim, tas dod iespēju īstenībā pastāvēt aizkulisēs viņu patvaldībai. Ja? Tas ir tātad 1875. gadā rakstīts, es tā par to atreferēju. Tā kā tas ir tas laiks, kad viņi sāka kultivēt, tātad 19. Gadsimta otrā pusē, vēlāk arī viņi sāka kultivēt šīs te partijas idejas. Tātad, pieliksim klāt, ir pagājuši tātad 150, cik gadi, ja, kaut kur, ja, apmēram, un šī ideja, šī, kā viņi saka, masu aklā vadīšana, ja, masas ir aklas, un aklā vadīšana, un partija ķildu radīšana, speciāla radīšana, un partija ķīviņi, tātad tā ir viņu izstrādātā metode, viņu programmā ielikta, ka tādu vajag izstrādāt, un tādu sistēmu vajag radīt, nu, tad kaut kur pirms kaut kādiem aptuveni 150 gadiem. Un man tā sajūta ir, kad es dzirdu par Rīgas domas vēlēšanām, ja, kad mēs esam kaut kādā aizvēsturiskā situācijā iekāpuši apakaļ vēstures upē kaut kur pirms 150 gadiem un dzīvojamies šinī te laikmetā. Mums patreiz ir vairāk kā kaut kur laikam 54, tur viņas vairākas radušās no jauna, ir apkaimes Latvijā, visas apkaimes varēja, kā saka, vienoties par saviem vecākajiem, un 50, teiksim, vai tur 4 vai 50 apkaimi vecākie, kā tas bija kādreiz tautvaldības apstākļos, tie arī ir tā doma, un viņi ir izvirzīti kā savas apkaimes pārstāvi, sūtņi uz šo domi, un nav nekādas vēlēšanas, nav nekādas šīs te partiju ambrāžas, un viss šīs te, nu, kā saka, reliktais partijisms, viss tas tiek automātiski tiek aizstāts ar vienkāršu tautvaldību, kas būtu aizstājums. Un tāpēc, ja jūs gribiet, kā saka, nodot savu sirdsapziņu, ja, nu tad ejiet uz šīm te vēlēšanām. Jo tas, ko viņi savēlēs, ko viņi saliks, tie saraksti sen jau ir gatavi, sen jau ir gatava tā doma, sen jau ir gatavi tie saraksti, kas tur būs, jūs vienkārši tiekat izmantoti. Nu, neesiet aitas, to es tikai aicinu. Un kas grib izlasīt protokolus, tad protokoli ir visur pieejami, tad lūdzu apstieties 1.11, 1.12 un 1.13 protokolu paragrāfus protokolos. Tas bija tāds mans aicinājums attiecībā un nostāja attiecībā uz Rīgas domas vēlēšanām. Nākošais ir, ko es gribēju pieminēt, bija par totalitārismu un padomju varas paplašināšanos. Tas ir saistībā ar augstāko izglītību. Augstākā izglītība tautai nav jāapmaksā, un nevar būt tā, ka no nodokļiem tiek apmaksāt kādam, jau kaut vienam augstākā izglītība. Augstākā izglītība ir katra cilvēka paša lieta, un ja viņš grib, tad viņš var atrast, kā saka, finansējumu veidus un kā saka, variantus, un kā viņš var iegūt šo augstāko izglītību, tā kā tas bija senāk. Un citiem, vienai daļai cilvēki nav vergi, viņiem nav jāvergo tāpēc, lai kādam otram apmaksātu viņa augstāko izglītību, un viņš pēc tam tūlītās jau
jau 30% tie, kas stājās iekšā, jau pēc viņu pašu aprēķiniem jau zina, kurās ārzemēs, kurā ārvalstīs viņi dzīvos un strādās. Tā kā pirmkārt ir jālikvidē šī sistēma, kad no budžeta tiek apmaksāta augstākā universitātes, jebkuras universitātes, un jāpārtrauc vispār šī te praksē. Otrs ir tas, kad viņas ir vajadzīgas, patreiz universitātes un, teiksim, vai institūti ir vajadzīgi saistībā ar jaunām, kā saka, jaunās pasaules kārtības ieviešanu, pasaules jaunās kārtības ieviešanu, un viņiem vajadzīgi būs operātori, viņiem vajadzīgi ir IT, tie saucamie IT datori speciālisti vajadzīgi, tāpēc nepārtraukti tiek aicināts, ka mums Latvijā pamaz datori speciālisti, it kā, nu, pie ganāmpulka būtu vajadzīgs datori speciālisti katrs, ja? Tā kā faktiski, lai viņi varētu kontrolēt un vadīt, ko apmācīt, kādus priekšmetus apmācīt, tad tiek ieviestas poļitruku jeb komisāru sistēma, kad katrā augstskolā tiek veidota padomi vara, un augstskola autonomija ar to pašu, nu, cik viņa bija, ja viņa jau tā bija ierobežota, viņa tiek likvidēta. Un tā pārvēršās par tādu poļitruku vadītu padomi. Nu, īsta padomi vara parādās. Un līdz ar to viņi var noteikt un kontrolēt, ko gatavot, kādus priekšmetus, kādus nevajag priekšmetus. Un pasūtījumi izdarīs, kā saka, no ārzemēm nāks pasūtījums, kādus viņiem vajag speciālistus, lai Latvijā sagatavo, un tad tie speciālisti tūlītās pa labām algām, protams, dosies projām vēja ātrumā, nu, vētras ātrumā. Tas ir par to, ko es gribēju teikt, ka totalitārisms iet plašumā. Tas ir, ja pat tā, jau tā ierobežotā autonomija augstskolās tiek likvidēta, nu, tas ir sociāla fašisms darbībā. Tā, par dīkstāvus pabalstiem es teicu. Tad nākošais ir, es gribēju pāriet pie tēmām, un sākumā vēl nedaudz paturpināt par Zemgali. Mēs sākām runāt par Zemgali, pagājušo reizi nepabeidzām, protams, to jautājumu. Zemgali ir plaša un ļoti dziļš, kā saka, jautājums ir, bet es gribēju nedaudz paturpināt par Zemgali. Nu, sāksim par Zemgali, mūsu zemeslietām. Par mūsu pašu tuvākiem, mums, kas mums sirdī un dvēselē tuvāks ir, ja? Tātad par Zemgali, mūsu senā Zemgale patreiz ir sadalīta starp divām valstīm, tātad starp Latviju un Lietuvu, diemžēl, un Lietuvas pusē viņa saucās Žemaitija, un pēdējā, kā saka, visu laiku viņa ļoti pretojās, bet pēdējā raksti atzīst, visi atzīst arī, starptautiski atzīst, kad tomēr tā žemaiši ir tie paši zemgaļi, un kad viņi, jeb zemji, kā es saku, ja, kas dzīvoja zemju galā, zemji, kas dzīvoja zemju galā. Un viņi ir tuvāki kuršiem tātad, ja, nevis lietuviešiem, šodienas lietuviešiem, vai tieksim no tiem, kas radušies lietuvieši. Būtībā tātad viņu cīņa, žemaišu cīņa par savu autonomiju, tā lietuviešu šovinisma priekšā visu laiku atdurās pret to šovinismu, bet, nu, cīņa vēl priekšā ir, un žemaiši nedomā, kā saka, atkāpties un pārējais ir. Tā kā mums ir Žemaitija un šodienas Zemgale un šodienas Žemaitija ir jāskata kā vienots veselums. Kaut gan nekad tādas senākos laikos mums baltiem āriešiem nekad tādas valstis tādā ziņā šodienas izpratnē, ja valsts, kas ir, nepastāv, jo, tieksim, nu, tās radās tikai 17. Gadsimtā radās pēc Vestfāles līguma praktiski. Un tātad šādas te valstis toreiz tādā mūsdien izpratē nepastāvēja, jo pastāvēja tautvaldība, bet es tāpēc viņu saucu par senvalstu tādu savienību. Nu, lietoju to valstu vārdu terminu, jāsaka, jo, lai tā apzīmētu faktiski to viņu tādu būtību, autonomiju, suverenitāti un tādu pašnoteiktību tādu, kas viņiem pastāvēja.
Tā kā faktiski tā ir sava veida konfederācija, nu, mūsdienu terminus pielietojot, tādu suverēnu valstu konfederāciju. Un es jau pagājušreiz iesākam šo tematu, un katras, teiksim, tātad viņi sastāvēja, teiksim, no senvalstīm, un katra senvalsts tālāk iekšā sastāvēja no pilsnovadiem. Un kā piemērs, teiksim, nu, es vēlreiz varbūt tās tomēr nosaukšu, kad iziesim tomēr cauri tiem zemgales tām senvalstīm cauri. Bet vēl tikai gribēju pateikt to, ka jūs tagad variet lasīt dažādos rakstos vai, teiksim, izziņas materiālos, ja, par to, kad tur mūsu apsaukā, teiksim, jā, kad nu, mēs esam pagāni bijuši un katolicisms bijis ir upmalē, tur rakstīts, piemēram, nu nekāds katolicisms mums nebija, un tā arī viņš zemi katolicismā pārgāja tikai tad, kad viņi bija vardarbīgi tik spiesti pāriet, bet, teiksim, šī te periodā, kad mēs runājam par šīm te senvalstīm, ne par kādu katolicismu mēs nevaram runāt. Bet oficiālos izziņas materiālos parādās šādas te melu vēsture parādās. Tad vēl arī viņi te, kas no tādiem meliem parādās par militāro demokrātiju. Nu, kur var aizmurgot vēl tālāk? Nekāda militārā demokrātija nevaldīja, jo valdīja tautvaldība. Tā ir liela starpība. Bet es saprotu, kad ir tāds, domā, nu, viņi domā tāds, kā noniecināt, teiksim, mūs, kā mūs, nu, kā saka, pārvērst par tādiem, nu, redz, tur bija tāda militārista karadarbi, tādi karavadoņi bija tikai pie teikšanas un varas, nebija taisnība. Tā nav taisnība, jo viņi, ja tuvojās kāds ienaidnieks vai bruka kāds virsū, tad tika izvēlēts karavadonis tam, tāpēc viņš saucās karavadonis, ja? Jo miera laikā vadīja, tātad bija vecajo sanāksme. Labs piemērs ir tā Novgorodas sveče, kas ir vecajo sanāksme, kas bija. Viņi, piemēram, Aleksandrs Ņevski, kurš kalpoja, Čingiskana ordā kalpoja, viņi pat viņu bija noalgojuši, kad saka, viņi tur izdarīja tā, ka noalgoja aizsardzības, kā saka, karaspēku sev. Nu, teiksim, tā kā jūs G4S vai tagad privātās armijas ir, ja? Tā faktiski bija Čingiskana armija, bet viņš tur izmantoja, viņi izmantoja pat savā laikā, viņu algoja, lai viņus aizsargātu, pasargātu no rietumu uzbrukumiem toreiz ģermāņu. Tā kā šis ir tie ļoti uzmanīgi, ka jūs ieraudzīsiet tās tos datus, ja, te rakstīts, piemēram, es atradu prezidenti, ja, viņam, nu, stabilās, viņam jāraksta ir, kurš tas ir vadonis bijis, ja, tur Šabis, Namēsis, Viestarts, ja, nu, viņi nebija visas zemgales, nebija tāda visas zemgales, šur tur parādās karaļi arī tādi, kad viņi raksta, viņi mums nebija, tie bija karavadoņi noteikti tajā brīdī, ja, jo tautvaldība nepieļauj vispār savos pamatos, tāda nav iespējama. Un nebija mums tādas karaļu tipa institūcijas, vai tāda diktatora tipa institūcijas. Vispār. Tā kā ļoti uzmanīgi ar tiem, ko jūs lasīsiet par šiem te datiem un šādām te lietām. Tad, protams, par Zemgali var ļoti daudz ko stāstīt, tad uz šobrīd tanīs laikos pamatā cilvēku pārvietošanās tomēr labi bija zirgi un pārvietojās ar ratiem un zirgiem, bet tomēr visas, kā saka, civilizācijas un cilvēks turējās pie upēm un pie upju baseiniem. Un šīs te upju baseinu tāda, nu, kā saka, kritērijas un kā arī robeža, ja, man dod iespēju, pēc kura es ļoti vados arī, lai noteiktu, teiksim, senvalstu robežas un lai noteiktu pilsnovadu robežas, jo pamatā cilvēki tomēr tās robežas pastāvēja par ūdenšķirtnēm, nevis pa upēm, kā tagad zīmē un raksta visur, ja? Un tā, tad
viena no lielākajām zemju valstīm ir bija Upmale, un šeit es tikai tā kā piemēru apskatīšu, teiksim, viņi bija Daugavas labā krastā, kur bija Ķentes pilsnovads, Lielvārdes pilsnovads, Salkalnes Spolīšu pilsnovads, Mārtiņsalas pilsnovads. Tie nosaukumi pilsnovadiem ir, es esmu pats ielicis, vienkārši, jo viņi nav saglabājušies. Bet ir saglabājušās tās centrālās vietas, Pilskalni un Svētkalni ir saglabājušies. Daugavas kreisā krastā, teiksim, tātad Daugavas baseinā Upmalei bija Daugmales pilsnovads, Sauliešu pilsnovads, Klaņģu kalna pilsnovads, Slaidēnu pilsnovads, Caunu pilsnovads, Sakaiņu pilsnovads. Lielupes baseinā, jo viņi ietvēra arī sev lielu daļu no Lielupes baseina, Upmalei bija Mežotnes pilsnovads, Babītes pilsnovads, un Babītes pilsnovads, tas ir jauns vārds, protams, jo Babītē turpat savā laikā kaut kur kādus gadus, desmit gadus no Rīgas pat arhibīskaps bija pārcēlies un šanī te zemju pils novadā, tani zemju pilskalnā, tur viņi dzīvoja pie Varakļu kanāla, tur, kur viņš ir patreizajā Buļļupē ietek no Babītes ezera. Tā, tad tālāk Līču pilsnovads, Embūces pilsnovads. Es nesaukšu visus, tas būs garlaicīgi visus novadus, bet es esmu centies tātad sadalīt katru šo senvalsti, atrast viņai to iekšējo iedalījumu šajos pilsnovados tālāk. Tā kā šodien notiek tā administratīva teritoriālā iedalījums, tad, kad es izstrādāju Latvijas administratīvu teritoriālo iedalījumu, es ļoti, ļoti vērā ņēmu šīs te senvalstu robežas. Ja? Un vienkārši es tagad nedaudz arī piestrādāju un skatos, tāliksim, jo es gribu pabeigt visas Zemgales, arī Lietuvā esošās, tātad Zemgales daļas šo seno iedalījumu, šo seno iedalījumu pilsnovados. Bet vēl tātad Latvijas pusē, daļēji Latvijas pusē, daļēji Lietuvas pusē bija Kamardas senvalsts, un tā bija ļoti plaša arī un Siganu, iesaukts par Čigānu, tātad pilsnovads, Bārbeles pilsnovads, Bruknas pilsnovads, Bauskas pilsnovads, Ceraugstas pilsnovads. Un šīs, tur, kur tagad ir Bauskas ordeņa pilsdrupas, faktiski, nu tagad jau atjaunos tas cietoksnes, tas tika uzbūvēts faktiski pēc jau Zemgales iekarošanas, un tas tika, kā valsts ieņemuma dienests, faktiski, kaut gan arī tur brauc atpūsties hercogs ar savu visu galmu, pārceļoja savu laiku dzīvoja. Bet viņš tika uzcelts faktiski jau kā nu, tāda nodokļa pastāvīga ievākšanas vieta. Un kā cietokšņi, protams, lai neiedomātos vietējā tauta aborigēni atņemt viņiem kaut ko. Tālāk, Silenes senvalsts. Silenes senvalsts bija arī ļoti slavena, un viņas, labi, tas nav... Viņa daļēji atrodās, šobrīd atrodās tātad Lietuvas pusē, daļēji atrodās Latvijas pusē. Un tur izrādās Silenes šinī te senvalstī, kura vēl zināmā mērā bija saglabājusies pat savā laikā, pat Georgs Mancelis no 1593. Līdz 1654. Gadam dzīvoja, kurš bija literāts un valodnieks un Tērbats universitātes rektors. Viņš nāk tad no šīs te Silenes. Un viņš arī bija pirmās latviešu vārdnīcas autors, nu, tas ir mūsdienu latviešu vārdnīcas autors. 1638. Gadā jau sastādīta pirmā darbu tā vārdnīca jau. Un ļoti interesants arī Kristofs Frīdrihs Neanders, kurš 1723. Gadā dzīvoja līdz 1802. Gadam, arī literāts, un interesanti, kad arī viņš no šīs pašas Silenes piedalījās apgaismības kustībā. Tātad par to apgaismības kustību mēs esam skatījušies kādās pārraidēs,
kas pamatā bija Francijā, bet viņiem cieši saisti bija ar Franciju. Tāpat arī Garlības Merķels, starp citu, cieši bija saistīts ar Rietumu Eiropas tātad šiem dalībniekiem kustības. Tā, un Vilces pilsnovads, kur ir pēc manām domām, tieksim, ir daļā pārcēlušies Vilči, tā arī ir, nu, turiens tas nosaukums, kad ir, tā ir tāpatās kā Umbri, nāk no Apenīna pusalas, jeb mūsu Obri, tā arī Vilči nāk no turiens ir atbēguši, tad, kad tur viņus sāka iekarot. Tā, jāsaka, Vilces pamatskolu, ne, toreiz tā bija septiņgadīgā, es pats esmu beidzis Vilces septiņgadīgo skolu, tā kā tās vietas es labi zinu. Tad Tērvetes senvalsts, Dobenes senvalsts, es neskatīšu visus, lai pārāk neaizņemtu laiku, ja Spārnenes senvalsts, tā, Dobelenes senvalsts, tā, te es esmu daudz izdalījis tos pilsnovadus, un tad gribēju, teiksim, lai es būtu pieminējis, tā, par nākošām, es te iepriekšējā raidījumā jau pako pateikt par Sidrabeni, tātad Sidrabeni, kas patreiz Jonišķu, tātad Jonišķu rajons, tātad visi atrodas faktiski, atrodas Lietuvas pusē, mūsu slavenā Sidrabeni, kur vēl 1298. Gadā vēl notikās smagas kaujas, un skatos no 1289. Līdz 1290. Gadam, kad viņi tika atkal uzbrukumi un dedzināta un nodedzināta, un tagad tur ir kristiešu katoļu kapsēta un baznīca tani mūsu pilskalnā. Un tā kā šis ir patreiz tā atrodas Jonišķu rajonā, mūsu zemgaļu. Nākošā, ko es gribēju pieminēt, Gaižuve, tātad tā atrodas Lietuvā, un patreiz praktiski viņi ārkārtīgi daudz un triecienus saņēma virsū un uzbrukumus un cīnījās, un visilgāk viņi cīnījās praktiski, man ir sarakstīts tie gadi, teiksim, tur ir vesela līnija, aizņem vienu gadu skaitļi, vēl pēdējās kaujas, vēl līdz no 1292. Līdz 1372. Gadam, tie zemji mūsu, kas visilgāk cīnījās pret tātad krusnešiem, pret uzbrukumiem šiem te. Tā, šīs te Lietuvas pusē esošās, nu, pilsnovados esošās senvalstis es vēl neesmu sadalījis, Knēta pie, tuvu pie Kuršiem, pie Dūvzaris nav tālu, tā kā šis arī viena no mūsu, kā saka, pie Cekli, nevis Dūzaris, bet Ceklis atvainojos, un Saulenes. Tā kā šī te arī viena no, kas saglabāja savu neatkarību vēl vairākus gadu simtus mūsu zemju senvalsts. Medene jeb Medenika, tas ir, vai Medenu gals, tas arī tā kā zemju gals, Medenes gals, dažkārt viņu sauca. Tā kā arī viena no galvenajām mūsu tādām senvalstīm, kas ilgi saglabāja, un faktiski Teitoņa ordens viņus nespēja, krusneši viņus nespēja uzveikt ilgu laiku. Un viņiem tajā pat laikā bija jācīnās arī ar Mindaugu, Mindauga karaspēku. Tā kā viņiem bija, no viņi bija burtiski dzīvoja ielenkumā nepārtrauktā, gadu simtiem, paudzēm. Žagare un kā zeme, ja brakte dažkārt to sauc. Viņi ir tātad, kuri žagare visi labi zina, uz gandrīz pie pašas robežas, ja, no Aucis, ja brauciet, tad žagare arī ļoti spēcīga valsts bija. Nu, ļoti, ļoti spēcīga valsts bija saule, jeb saules zeme, un dažkārt saka saulene, un tagad tā saucās šauļi. Nu, šauļus daudz arī jūs ziniet, uz šauļiem brauc un brauc daudz iepirkties, jāsaka, mūsu laikos. Kaut gan saule ir tani Krustakalnā, tā ir, tur bija centrālais pilskalns Krustakalnā, kur tagad ir tas slavenais viņu kristiešu Krustakalns. Tā kā saule ir arī mūsu senvalsts šauļi.
upīte ļoti liela, viņa līdz ar sēļiem, tas ir Paņevežas pusē, tātad upīte teritoriāli ļoti liela valsts, ļoti spēcīga, kā saka, valsts tā bija. Un tagad tas ir Paņevežu rajons, diemžēl tas nav pie Latvijas. Plāne, kā zeme, viņi ir mūsas augstecē vairāk, tā kā daļa no plānas atrodas Latvijas pusē, viņi pārdalīti, var teikt, uz pusēm. Bet galvenie centri, galvenie novadi, tomēr visi atrodas Lietuvas pusē plānei. Un tātad, to es Mežmale, tā Dobene, laikam es būšu tad praktiski izgājis cauri, pārskrējis pāri par visām mūsu, tad Tērvete, tikai viena no senvalstīm, tātad Dobele, jeb Dobelene, es skatos vienkārši pēc kārtas. Pat tās blakus ir augstkalne, tā arī? Jā, tā ir tā Silenē. Jā, tā ir tā Silenē. Tā ir tā slavenā Silenē. Un, ja no Silenes nāca tādi kā Mancelis, nāca tādi kultūras tur un tā laika vēl, tad tas kultūras mantojums, viņš jau parasti parādās, viņš nekur nav pazudis. Viņš tais zemēs, kā liecina, teiksim, nu tais zemēs tur turpinās tās tradīcijas, turpinās tās, jo tās vēl ir, tātad vēl 300 gadi vēl ir tās tradīcijas turpinājušās. Tagad, teiksim, aizbraucam uz to pašu augstkalni un tas Sileni, viss tur vieni meži praktiski ir un tur viss ir aizaudzis un viss ir pamests. Viss ir, kā saka, iekarotāji, visi to ainavu ir, kultūra ainavu ir mainījuši. Bet mūsu tā kultūra vēsture, mūsu tā bagātība ir fantastiska, un viņa vēl gadu simtos atspoguļojās tanī mūsu nu, tautā cilvēkos. Un jāsaka, tā, kad iekarotāji iekaroja, tad viņi savas administratīvās vienības uzreiz izveidoja atbilstoši šiem senajiem pilsnovadiem. Un līdz ar to tas arī man dod tādu vieglāku iespēju ir skatīties, kuri bijuši tie mūsu pilsnovadi pirms okupācijas. Un viņiem bija vieglāk izveidot pārvaldes sistēmu. Kāpēc, teiksim, tagad administratīva teritoriālā reforma, viņiem vajadzīgs ir izjaukt to izveidojušos novadu sistēmu. Jo viņš jau ir pa 30, nu labi, nav 30 gadi, bet varbūt mazāk, bet ir jau zināma sakara izveidojušies un pamatojums izveidojies ir. Un katrs okupants, katra kolonizātori, katri vienmēr cenšas pārdalīt valsti uzreiz, lai sajauktu tos kultūras sakarus, sociālos sakarus, lai atvienotu, kā saka, cilvēkus, lai viņu to piederību atvienotu. Un tad ir vieglāk ganīt, ja. Teiksim, tad to mājlopu baru, teiksim, kādu viņi grib pārvērst mūs, ja, tad viņiem būs vieglāk ganīt. Sadzīst tagad 42, kā saka, aplokos, un ignorējot, teiksim, tās iepriekšējās robežas. Tāpēc katrs kolonizators, to es redzu visās valstīs, katrs kolonizators cenšas uzreiz pārdalīt, administratīvi pārdalīt. Kaut gan, teiksim, nu tai vecie sakari vēl labu, kādu laiku vēl ilgi saglabājās. Redz, ka Ekskimos ir pat no Rosijas puses, kā uznāca purga, vētra, tā brauca pie radiem pāri uz Aļasku, ja. Tā kā šīs te saraut viņiem saites ir patreiz ārkārtīgi svarīgi, un tāds arī faktiski ir tas galvenais mērķis. Nu, protams, nodokļi, teiksim, pa 42 krātiņiem, tie nodokļi ievākšana, lai būtu vieglāka ganāmi, lai būtu vieglāki tā jaunā administratīvā reforma. Un tāpēc es domāju, ka jo vairāk mēs pievērsīsimies šai te senai sistēmai, šai te kultūras sistēmai, kāda mums ir pastāvējusi šī te teritoriālā sistēma un kā viņa ir eksistējusi, ja? Jo, teiksim, nu, tās saknes ir, un tās saknes tur, tā kā koku tur tās saknes. Nu, izrauju cilvēks arī bez saknēm, viņš paliek, kā saka, vēja dzīts ir, prom. Tas būtu tāds neliels, varbūt tās ieskats vēl klāt pie Zemgales. Tātad pats galvenais ir, tātad mums ir, mums vajag kopā strādāt, mums vajag kopā iet ar žemaišiem un censties tādu Zemgales atrast atkal Zemgales vienotību un Zemgalē pašai lemt par sevīm.
pacentīsimies, teiksim, citos raidījumos atkal atgriezties. Mēs kāds gadus apakaļ skatījām visas mūsu senās zemes, ja? Skatīsim Sēliju, Kurzemi, Malēniju un citas mūsu zemes. Tā, man būtu šai reizei varbūt tās viss par šo jautājumu. Nākošais, ko es gribēju pāriet, kas arī saistās ar tautām, tāpēc es to saturā tā arī saliku, tas ir jautājums par rasēm. Un par rasēm ir, jūs te iepriekšējā raidījumā es dzirdējāt ar Ilmāru Drūli, pieminējāt par Amerikas Savienotām valstīm, ja? Un rasu jautājums patreiz ir ļoti aktuāls, un ļoti aktuāls ir, un viņš ir aktualizēts, un tam ir, kā saka, savi iemesli un savi cēloņi, kāpēc tas tā notiekās. Rasisms atkal modē, zeļ un zied, viss ir rasisti, jā. Tikai es domāju, ka tā patās, ka mēs atceries runājam par tiem antisemītiem, saprot, izrādās, ka antisemīti vislielākie izrādāsīja paši, tie, kuri uztraucās par to, ka viņus aprunā kaut kādu antisemītu un par rasistiem, pašlaik arī izrādījies. Jo palestīnieši semīti. Jā, visi semīti un šitie te jūdi. Arābi ir semīti. Jā, jūdi nesastāda pat 1% no viņiem, vai ne? Jā, un viņi viņus nīcina ārā, tātad viņi vislielāki antisemīti. Nu labi, un tātad arī par rasistiem, tu zini, izrādās, ka tie, kuri kliedz rasisms, izrādās, es domāju, ka paši ir lielākie rasisti, ja? Jo viņiem nav pat īsti saprašana, kas tas ir rasisms, rase, un kā viņas veidojušās, un kāpēc ir tādas atšķirības, un kas tur ir pa jocīgām lietām. Jā, un tāpēc, nu, es arī savā ziņā sev pieskaitu pie rasologiem, ja? Tas ir tāds atzars geogrāfijā, viens no daudz esmu pētījis, un ir divas dažādas lietas, un kuras speciāli tiek jauktas, patreiz liktas, bāstas kopā, tieši tā, kā tu teici, pa tiem semītiem, ja? Un ir jāatšķir divas lietas, kas ir pašos pamatos. Tas ir rasiālisms un rasisms. Rasiālisms. Rasiālisms, tātad tas ir cilvēku iedalījums rasēs. Un kā bioloģiskās dažādās sugās, ja, tātad cilvēks iedalās rasēs, kā dažādās bioloģiskās sugās. Un tāpēc viņi, šie divi jēdzieni tiek jaukti, un viņi tiek jaukti speciāli un tīšām un mērtiecīgi, ja. Jo rasiālisms tas ir, kad vienkārši notiek jau plaši, ļoti plaši, man ir daudz materiāla, teiksim, ir tie zinātnieki, pētnieki tā laika, 19. gadsimtā, ja, kas nodarbojās ar šo rasiālismu, jeb, teiksim, tātad šo rasu pētniecību. Viņi sauc, tagad ir vairāk ieviesies tas jēdziens rasoloģija, jeb zinātni par rasēm. Tagad nesen atkārtot izdevu Vladimirs Avģējevs izdevu grāmatu rasoloģija. Viņš arī ir daudz apkopojis un pat izdevniecību vesela atvēris, kur viņš izdod grāmatas, kas attiecās par rasoloģijas jautājumiem, kuris kar. Un viņš ir, var teikt, viens no vadošajiem kļuvis tagad tādiem izdevējiem un popularizatoriem rasoloģijas. Tā kā rasiālisms ir zināms termins, un tagad ārkārtīgi interesanti. Skatījos dažādas vārdnīcas, Webster un citas tur, un tais vārdnīcās skaties senākus izdevumus, teiksim, krasi parādās, un ir redzam šī te atšķirība, ja? Un pamazām tās rasu pētnieki, ja, rasiālisms, tas tiek aizstāts, un kad ir tikai viens, un tikai skata vienu rasismu, ja? Jau iepriekš tā apsteidzot nākošais jautājums, man vesels tam domāts ir, ja? Tātad rasistu kustība kā revolucionāra kustība cīņas metode tika radīta. Nu, vēlākais, ko es atradu, kad viņi nākuši kopā un to lēmuši, tas ir 1902. Gadā. Un viņa tika radīta, lai cīnītos, lai kaut kā, tāpat kā mēs tikko skatījāmies pa partijām, viņi izdomāja, kad ir jāšķeļ sabiedrība un līdzās partijām, ar partijām kā metode, cīņas metode,
pret tautu, ja. Tāpatās tad nākošais viņiem bija feminisms, tātad sieviete, tā saucamā atbrīvotā sieviete, milzu naudu izdeva, banksteri izdeva feminisma propagandai, ja. Un tām saucamajām feministēm pirmajām, tās visas bija algotas darbinieces no banksteriem. Un tad nākošais piegājiens viņiem bija rases. Dzīvoja tie saucamie melnie un baltie un krāsainie, visi dzīvoja un nezināja, ka viņiem jācīnās savā starpā. Un tad tika sākts no 1902. Gada praktiski kā piektās revolūcijas sastāvdaļa, toreiz tā var teikt, var jau to saukt arī pirmā mondiālā revolūcija. Nu, kaut gan labi, Napoleonam jādod vēl ir gods par to laiku revolūcijām. Un tātad viņa bija šīs rasisma melniem sāka, tā saucamajiem melniem, viņa, tā arī viņa sauca, black vai niger, tas ir no spāņu valodas, niger ir melns, tas tas pats kas, niger, neģers, black ir viens un tas pats vārds, tikai svešvārds ir niger vai neģers. Neģers ir svešvārds vienkārši. Un viņi, jums ir jākaro savā starpā, jums ir jācīnās savā starpā, jums ir, nu kā saka, viens otru jāapkaro, viens pret otru jānostājās ir un sāka sarīdīšanas, un tie bija komunisti Londonā, kas to sāka, jo Londonā toreiz visi sociāldemokrāti sanāca, tur visi kongresi notikās, tur visas plēšanās notikās, un tur iesākās arī šī te kustība, mākslīgi radītā kustība, kā sarīdīt melnos un baltos, tā ideja, pamat ideja bija tāda. Un līdz ar to, viņi, tā kā viņiem arī bija banksteriem liela teikšana pie rasoloģijas, pie rases zinātnes un rasiālisma, tātad šīs te parādās šīs, tiek aizliegumi un netiek publicēti, netiek apmaksāti šie darbi un aizvien vairāk viņi tiek nogremdēti un tai vietā parādās tātad politiskā cīņa šis te rasisms. Un kā politiskā cīņa, kur cīnās kā viņus apspiež. Tanī pat laikā nevajag aizmirst to, kad tad, kad kolonizēja Ameriku, toreiz, kad ieradās kolonisti, tās galvenās bija 26 tiesi tieši Šefārdu ģimenes, kuras ieradās. Un viņas, pirmais, ko viņi sāka ievest, viņi ieveda ne tikai melnos vergus, viņi ieveda arī baltos vergus. Šefārdi ir tātad viens atzars no ādamiešu rases, Šefārdi, Aškenāzi, Hazāri un citas, teiksim, ja. Šodien neskatīsim viņas to rasi, visu, kaut gan vienā raidījumā noteikti mums vajadzētu apskatīt visu šo rasi. Tātad viņi ieradās, un pirmais, ko viņi starp citu saveda, bija baltie vergi bija. Tas tiek noklusēts, ja. Un tas, ko stāsta pekstiņus un pasaciņas par Tobago un Gambiju, un kā Kurzemes hercogi, ja, kā Kurzemes hercogi veda melnos vergus, pa priekš viņi veda vergus no Kurlandas, kuršus veda kā vergus, kā baltos vergus, tikai tie baltie vergi kļuva pa tādiem vergiem, virsvergiem, vergu uzraugiem vairāk. Tieši tas pats es atceros, kad es kādus gadus atpakaļ Radio Merkurs stāstīju par īriem, kad īri, tas jau bija miljoniem cilvēku, kad īri tika aizvesti verdzībā uz šīm te kolonizējumām zemēm, un tur viņi strādāja, tika nodarbināti kā vergu uzraugi, tātad virsvergi. Tā kā visi šīs te lūgas un pekstiņi un pantiņi, kas tiek sacerēti te par to bāgo un nezin ko, to laimīgo dzīvi un tur kā viņi braukuši zeltu meklēt, viss tas ir muļķības un tas ir vienkārši vēstures viltojums, jo Kurzemes hercogi, ja, Jākovs, kurš runāja ivritā, piedošana ivritā, jidišā, ja, tā kā viņi faktiski, es viņu atradu, kā saka, pie ievērojumiem vergu tirgotājiem angļu sarakstā. Tā kā šīs te rasisms tika radīt kā politiska cīņa, starp mākslīgi radīt kā politiska cīņa, un, jo tie melnie nezināja, ka viņiem jācīnās ir. Viņiem bija cita lieta, tā saucamā, tad, kad viņus palaida brīvībā, nu tas ir līdzīgs triks, tā kā cariskā Rosijā palaida dzimbūšanu vaļā,
Un tad tu palikies bez, tev pat savu māju bija jāizpērk, tev bija nauda jāizņemās bankā, ja? Tev bija, lai tu varētu izpirkt pats savu māju, pats savu zemes, kuru tu pirms tam biji apsaimniekojis. Un tāpat tās pliki izrādījās tie nēģeri vergi, kuri tika palaisti pliki, kad viņus atbrīvoja no verdzības, tā saucamās, ja? Un viņiem nebija kur dēties, viņiem nebija kur palikt, viņiem nebija ko ēst, viņiem nebija ko ģērbties, viņiem naudas nebija, un tā bija viena traģēdija, kādā veidā tas tika izdarīts, ja? Tā kā šis, bet tas lai ar laiku tas nomierinājās, tie apstākļi, kā saka, izregulējās, un tad šie te pasaules jaunās kārtības ieviesēji, jau toreiz jau viņi saprata, kad šīs te partijas, feminisms, rasisms ir ļoti efektīgi ieroči, lai uzsāktu cīņu par sabiedrības sašķelšanu un caur to sašķelšanu viņas vadību. Skaldi un valdi. Tas tika pielietots, un tagad tas ir atkal uzplaucis. Kāpēc viņš tagad ir uzplaucis? Jo tas ir vienkārši cīņa pret Trumpu, tas ir Clintonistu, Clinton apmaksātie divi fondi, pa fondiem es iepriekš te stāstīju, pa tiem Clinton fondiem, tātad, kuri apmaksā, tātad ir jau 30 atzari šai te kustībai, un tā kustība saucās Black Lives Matter. Tas ir, melno dzīvībām arī ir nozīme, jeb vērtība, nu, tā mēs varētu iztulkot. Un šī kustība nav radusies speciāli tagad saistībā, lai Trumpu neievēlētu, tā kustība ir radīta, viņu radīta un apmaksāta jau 2013. gadā. Un 2013. gadā viņi tātad uzsāka šo te, šīs kustības jau veidošanu, tātad piešā viens jau ir labu laiku, un tagad pienāca tas brīdis, kad ir šis tas, nu kā liecina man pie atsūtītie materiāli no ASV radio un preses, tad tas šī te pēdējā melnā nogalināšana, kurš ir bijis recidīvists īstenībā. Es nesaku, ka tāpēc viņš bija jānogalina, ja? Bet viņš, teiksim, tika izmantots, nu tā kā, kā Ļeņins iskru izmantoja, ja, lai kaut gan iskri nebija viņa, ja, to viņš sagrāba. Tātad, lai aizdedzinātu šo te grautiņu vilni par Amerikas Savienotām valstīm, kas ir domāts vienkārši tikai patreiz ir, nu patreiz tas izpaudās, bija vajadzīgs viņiem, redzi, viņi noorganizēja to kustību, to organizāciju, un tagad viņiem vajadzēja, viņi palaida viņu cīņā, politiskā, vienkārši vēlēšana cīņā, kā politiskās cīņas sastāvdaļa. Un bezkauņas un nekauņas, viņi pat Latvijā viņiem tiek dots rupors, un viņi pat Eiropā, teiksim, uzstājās un veido kaut kādas kustības dalībniekus. Tie visi ir nopirkti, pārpirkti, vienkārši alkatīgi cilvēki, kuri, nu, grūti pa cilvēkiem saukt, kuri pieslējušies ir šādai te, nu, tā ir tad netīrā politika, es tā viņu nosauktu. Bet, kas attiecās uz pašu terminu afroamerikāns, nu tas ir nonsens, šis termins afroamerikāns ir, es esmu stāstījis, tātad Ziemeļ Āfrikā, pirmkārt dzīvoja sīkuļi, sikāni, baltu tautas, kuras tika iekarotas, ja, dzīvoja citas vēl āriešu tautas, ja, tātad piekrastē, tad ļoti daudz dzīvoja pūnieši, kas faktiski bija feniķieši, kas ir kainīti, ja, pamatā kainīti, tā kā ādamieši, tātad ādamiešu rase, kur tad visa līdz Sahāru ieskaitot visa ziemeļa daļa Āfrikas, visa ir ādamiešu rases praktiski pārsvarā apdzīvota, tas ir no baltās rases, tur ir ļoti maz, bet ir baltās rases cilvēki, tā kā tie arī ir afroamerikāņi, daudzi no viņiem ir pārcelšies uz Ameriku, tātad šie arābi, kuri pārceļo uz Ameriku, ir afroamerikāņi, ja? Nu, kādi izstās arābi, es domāju, man nav jāstāsti, ja? Vai arī palestīnieši daudz ir, un arī, kuri dzīvoja vismaz Marakā, mēs pats satiku, teiksim, un Alžīrā viņi dzīvo, un tātad daudz, daudz cilvēki ir pārcelšies no Āfrikas, kas nav. Un paši afrikāņi ir, tātad, ir četras rases vien ir. Pašu to, kas ir, kuriem ir melnādainie, četras rases. Vismazākā, kā es saku, viņi divos apgabalos dzīvo, tie ir pigmeji,
tā arī viņa atsevišķa rase izdala. Un pigmējiem ir interesants tāds teiciens, ko es dzirdēju dokumentālā filmā par viņiem, kad viņš teica, ja bērnus baidīja, tad pigmējiem teica, ja tu neklausīsi vai ne, tad tu viņā dzīvē kļūsi par nēģeri. Ja tu klausīsi, tu kļūsi par balto cilvēku. Un līdz ar to viņi ir pilnīgi sevi uzskata par citu rasi, viņi paši sevi tādu uzskata un ir ļoti, kā saka, dzīvespriecīga un ārkārtīgi jauka un dzīvespriecīga rasa vesela, tautas vairākas. Tā kā nu, viņi izmērs, kā jūs ziniet, ir caurmērā kaut kur ne garāk kā 1,20 m, varbūt 1,25 m kāds sasniedz. Ļoti dzīvespriecīga, kā saka, rase. Un rasoloģijā ir atsevišķi citi, teiksim, pārējot, teiksim, uz rasoloģiju, tad šie pētījumi ir ārkārtīgi daudz un plaši, un man gadījās, es neesmu vēl saņēmis, bet tādu grāmatu 1898. gadā izdota, un tad viņi pārrakstīta 1923. Gadā Maskavā izdota, vēl tajos laikos izdota, un saucās Podņaķie žizņennih sil rasi, un Novi puķ saucās ruskī valodā, Volotskoj sarakstījis ir. Tādī grāmatā viņš analizē rases, tad vēl rases vēl bija, kā saka, kā rasoloģijas izpētes objekts, vēl netika apkarots, jo vēl tādā plašumā tas rasisms nebija aizgājis pārveidots pa politisku, bet bija vēl kā zinātnisks virziens. Un tā viena no galvenām atziņām, ko viņš te aprakst arī, ir, kad ir, cik ir kādu ļaunumu nes rasu sajaukšanās. Un ārkārtīgs liels ļaunums, kas radās, un tas radās saistībā ar, viņi te ir analizējuši un pētījuši plānprātību, nu, teiksim, tā debilitāte, imbecils, idiots, ja, teiksim, kāda rodās, ja notiekās rasu sajaukšanās. Tātad jau šajās te 19. Gadsimta beigās notiekās šie te pētījumi, un grāmatas jau ir izdots un sarakstīts, kuras tika noslēptas visdziļākajos atvilknēs, jo tas nebija izdevīgs. Jo patreiz, kur ir tas mērķis? Mērķis tātad ir jaunās globālās, kuras sauc brūnais cilvēks, jo ja visas rases sajauc kopā, ģenētiski sajauc kopā, izveidojās brūnā krāsā cilvēks tāds. Un UNESCO ir piemineklis, viņam uzstādīts, viņš saucās Brown Man, brūnais cilvēks. Tātad tas ir mērķis, šīs te pasaules jaunās kārtības mērķis ir universālās cilvēks, universālās rases, globālās, viņi sauc globālā rase, ja? Globālā rase. Multirasisms, viņi jau sauc tāds vēl jautājums ir. Kaut gan multirasisms atkal tiek pielietots tā kā multikulturālisms tiek pielietots nepareizi, jo multi ir daudz, ja? Tieksim, daudzas kultūras, nu, bet tas tiek pielietots kā integrācija, ja? Ka visām kultūrām jāsakausējās vienā veselumā, un tad būs viena jauna kultūra, tā būs viena kultūra, ja? Un te arī tā visām rasēm jāsaplūst kopā, un tad būs viena jaunā rase. Jā, Valdi, tas ir tā gadrīz, ka tā kultūra, izvēlēsimies labāko no katras kultūras, jā, un tas ir superkultūra, un tad būs visiem derīgi. Un rasismā tieši tā, acim redzot, tā ir cilvēknīšanas teorija, acim redzot. Tas ir eigēnikas, jā, tas ir cilvēknīšanas. Izvēlēsimies, izvēlēt, kura rase ir stiprākā, kur izdzīvos, jā, tā pārņems pasaulē, pārdzīvot pasauli paņems, nu. Pārņēmis vispār. Jā, tā kā šis process ir, jā, tieši tā, šis process patreiz ir uzvandīts, kā saka, uzjundīts, un viņš patreiz tāpēc notiekās. Un tā ir netīra politika, netīrā politika, un netīra spēle ir. Jo tas ir sen pierādīts, ka katra rase ir tā ir cita cilvēces suga. Cita cilvēces suga. Un sugu sajaukšanās, tā jau zūd daudzveidība. Zūd, nu, pasauli beigs eksistēt, ja nebūs daudzveidības, gribu teikt, ja? Valdi, es gribu teikt tā, kāpēc, ja es, piemēram, suņus ir... Tur sajauc visus suņus kopā. Nu, iznāk dvorņaška, sēc suns, iznāk, jā, kā viņš sauc, jauktenīts, ja? Jā. Var sakot,
paskatās, kā uztur, kā rūpējās par tīrību, kolī tīrību, vilku tīrību, jā, ja, par asins... sanbernāriem, par Doberman pinčeriem, par špiciem, manam baltajam vilkam ir trīs pakāpēs dišciltība. Jā, varsīgot, radu raksti. A cilvēks vajag visi samaukt kopā, lai visi tādi sēc, kranči vien ir, jā. Vai ne? Jā. Zini, no kā dvorjaņin ir radies vārds? Dvorjaņaška, dvorjaņin, nu muižnieks, dvorjaņin. Tas bija tā, kad veče, tas bojāru laikos cars izkāva visus tos bajārus, nu, kas tomēr bija savu veida, nu, nebija tā tautvaldība, protams, ja, bajārs bija bajārs. Ar, bet ar savu, kā saka, novadu, savu pārvaldes un pāries, tos izkāva, un tad tos, kas bija dvaravie, ja, tos sētnieks, zirgie jūdzējs, nu, zirgu staļmeisters, nu, visus tos, kas strādāja dvarē, ja, tas saucamā sētā, ja, būtībā visi, kas bija savu veida sētnieki, ja, tos iecēla tais amatos, augstajos amatos, un tā radās tā muižnieku kārta. Tie dvorņaši, kas kļuva par dvorjaņin. Tāda ir tā izcelsme viņiem. Tā ir fiziski, tās nav anekdota, tā ir tie dvorņaši, kas kļuva visi tie sētnieki, kas tur strādāja tani cara. Nu, kā ir, tā ir. Tie kļuva par tiem. Tā kā, lūdzu, tā kā tēma un tas piešāviens ir uz šo te jaunās rases, globālās rases izveidošana. Tā arī viņi sauc viņu. Varbūt šodien par to viss te par labi, to rasēm. Labi, tad jau ir tāds lieliem burtiem melno rasismu pret melnajiem. Jā, jā, mums vēl viena punkta, es vēl divas gribēju noteikti vēl atlikušajā laikā izskatīt par rasismu ir tāds, kad melnais rasisms ir briesmīgs un melnais rasisms ir pret baltajiem, protams, jā. Un melnais rasisms ir pret pašiem melnajiem savā starpā. No, tāpēc, kad melnie ir, tās ir dažādas tautas, teiksim, un es nerunāju tikai par Buci un Tuci, teiksim, Ugandā, kā tur vairāk miljonu cilvēku tik nogalināti, bet tas ir rasisms arī tāds, kas izpaužās mūsdienās. Un starp citu, starp pigmejiem un bantu, piemēram, starp tām dažādām rasēm ir arī, starp viņu savstarpējām rasēm ir tātad arī šis te melnais rasisms. Melnais rasisms ir... Te dažkārt izskan skaitļi pa baltajiem cilvēkiem, cik ir saglabājušies. Baltie cilvēki pasaulē oficiāli skaitās bija visu laiku 25% ir no šiem 7,5 miljardiem, bet sen bija dati 18 miljardi, bet es sadūros, skatījos, teiksim, tos balto kustību datus, kas ir Amerikā tādas ir, tad kaut kur apmēram 8% viņi tie rēķini palikušies baltie cilvēki tikai. Un, bet 8% un tagad mums baltajiem cilvēkiem pārmet rasismu, pārmet rasismu pret viņiem, pārējiem, ja? Tā kā tas ir kaut kāds arī absurds un nonsens. Otrād būtu jāpārmet tiem visiem rasismu, jā, pret un, baltiem cilvēkiem. Un tas, kad, kā tas ir, es teiksim, kad es strādāju amerikāņiem, bija tāds laiks, ka es strādāju amerikāņiem, un man bija divreiz mēnesī, pat jālido uz Amerikas lidoju, un man vienmēr, kā saka, es zināju, kā saka, Ņujorkā un Vašingtonā, tu, kā saka, esi uzmanīgs, ja, nerunājot tur pa Bronxu vai tur, vai kādam citiem tur vietām, jau kaut kādam rajoniem tur atsevišķiem. Tā kā baltais cilvēks bija tā kā, nu, tā kā ēsmu gatavais tu biji, ja. Tāpēc, bet man bija jābraukā uz Virģīniju, un tā bija tā konfederātu zeme slavenā, kur tie visi pieminekļi un Jeffersonam un pāries ir, un tur bija tā, kad... Tos tagad gāš. Ārkārtīgi strikti, viņi man prasa, viesnīcā prasīja, es saku, es gribu aiziet uz veikalu, kaut ko tur nopirkt, ja. Un viņi saka, kā tur ārā, teiksim, tāds aizīja, tur būs tāda iela, ja, un teiksim, aiz tās ielas ir veikals, ja. Pēc tam, kad es pateicu, uz kādu veikalu es aizgāju, esmu izrādās, es esmu šķērsojis to ielu, kas ir sadalās starp baltiem un melniem, un aizgāju uz melno veikalu, ja. Iepirkties. Viņi te brīnījās, kad es atnācu sveiks un vesels atpakaļ. Nu, tur es saku, nekas nebija. Dienas laikā vienkārši es tur gāju, ja. Bet ārkārtīgi strikti sadalīts tie kvartāli, sadalīti, teiksim, tas parks ir tiem, tas parks ir tiem. Tā kā tur viss notiekās un
viņi dzīvo savu dzīvi, katrs dzīvo savu dzīvi. Bet uz šobrīd viņi tā ir pieraduši un dzīvo savu dzīvi, bet uz šobrīd vienkārši notiek tā politiskā politizēšana, mākslīga, apmaksāta, nu, provokātori, būtībā viss balstās uz provokātoriem, un tie provokātori taisa šīs te provokācijas. Tas ir pie šiem te rasistiem. Es gribēju noteikti šodien pieminēt nākošā punkts man bija globālais elitisms un globokrātija. Nu, globokrātija tie, kas pārvalda pasauli, vai grib pārvaldīt pasauli, un kuriem ir vajadzīga tā pasaules jaunā kārtība. Jaunais kagals, ļoti plašs materiāls, to skatīsimies tad nākošreiz, ja, pa sinarhistiem, sarkano Gēbelsu Čahotkinu, ārkārtīgi, un arī izrādās, es atradu materiāls pa Pavlovu, tas, kas par beznosacījumu refleksu, kā masas vadīt, sunim siekalu sāk tecēt. Pavlovs arī bija sinarhists un arī piedalījies ir šīs sajietos. Šodien es gribēju pievērst tiem slavenajiem burtiem, kas ir tagad globokrātijā lien iekšā un kas ir iegājuši iekšā. Tas ir fagma. Fagma. Lieciet tāpat kā mafija, ja iz katru burta jāliek ir punkts. Ja? Tātad tas ir akronīms. Un fagma nozīmē tātad Facebook, Apple, Google, Microsoft un Amazon. Un viņu dominance, ka viņi pasaulē patreiz pārņem gan tirgu, ja, pārņem prātus, pārņem, šī ir viņi stāv aiz tās slavenās IT vai datoru, kā saka, revolūcijas, un viņi stāv arī aiz tās otrās revolūcijas, jeb, kā saka, sabiedriska ekonomiskās formācijas maiņas stāv tieši viņi, tas ir par administrācijas likvidāciju, jo Viņi ir izstrādājuši tātad visa šīs te sistēmas attālinātā vadība, attālinātā atrašanās, teiksim, biroja vairs nav vajadzīga, tas viss nāk no viņiem. Un šīs ir tas, tie pasaules giganti, kuri pārņem tātad caur internetu, caur visām telekomunikācijām, visi viņiem piedara, visi viņi pārvalda, viņi kontrolē, viņu big data, tas slavenā big data, to skatīsim atsevišķi, ja, kādā pārraidē, kas ir big data. Tātad viņi ir tie kontrolējošie un arī tas informācijas savācija. Visa informācija aiziet pie viņiem. Aldi, bet skumīgākais ir tas, ka visi pieci viņi rādamieši, visi īpašnieki lielie. Visi ir rādamieši. Visi rādamieši nu, rases, visi. Zuckerbergs un tur, vai Zuckermans? Zuckerberg, jā. Un, Zuckerberg. Jā, pārtaisīja no Zucker pa Zucker. Nu, jā, labi. Kā amerikāni las atceries. Jā. Ļoti jocīgi. Nu, te man, kā saka, komentēja, kad es teicu par šitiem magma, fagma tā, kad Alibaba, nu, tur citi Āzijā arī tur kaut kādi giganti veidojas. Es saku, paga, pastīsimies, kas stāv aiz tiem Alibabas un tiem visiem pāriem, kas tur stāv. Es jau teicu par Nikola, to Rothschild arī, par to, kurš vada tur tās procesus Ķīnā, vai ne? Tā kā fagma ir viens no tagad šīs te iniciātori, nu, kā saka, dzīvē izvedējiem. Nav jau vairs jāšauj neviens nost revolūcijā, ja? Nekāda cietokšņa nav jāieņem, tas notiekās caur internetu. Un pasties, cik viegli, izmantojot to pseido pandēmiju, izmētāja visus atbilstoši, tā kā diktēja šī te fagma un uz priekšu. Un tā kā laiks ir mazs, es gribēju vēl nedaudz tomēr pateikt par sātanistu piecstaru pandēmiju un pateikt par to, kad es nācu pie tāda secinājuma, ka tā ir piecstaru pandēmija, tikai piecstari jāpagriež otrādi ir, nu kā sātanistu zvaigznē tas ir. Un tā pandēmija sastāv tātad no piecām, tā vispārējā pandēmija sastāv no piecām pandēmijām, un tā, kas ir pirmā, protams, ir svarīgākā, viņiem bija baiļu pandēmija, psiholoģiskā pandēmija, un ko viņiem vajadzēja apkarot un pret kuru vajadzēja cīnīties. Es tūlītās skatos to savu failu. Valdi, nesteidzies, apsīsimies nākamajā reizē viņu plašāk, jo tā ir ļoti svarīga lieta. Jāskata plašāk, jā. Jo vismaz tie pandēmijas veidi, ja, tātad ir pēc jaunā kagala, kas ir kagals, to skatīsimies, teiksim, tātad nākošā reize par sinarhistiem.
Un mums ir vajadzīga šī te pirmā baiļu pandēmija, tad ir otrs ir jaunā tā ekonomiskā pandēmija, ko viņi radīja, ja? Un nākošais ir kiberpandēmija. Tā kiberpandēmija ļoti interesanta, un tā ir, viņi kontrolē, tā kā šī te Fagma kontrolē visus šos te masu komunikācijas un saziņas un internetu un līdzekļus. Viņi jebkurā brīdī mūs var atslēgt, ja? Jebkurā brīdī mums var pārstāt. Nu jā, tas ir vislabākais. Skābekli aizgriež un viskārtībā. Un šī te, jā, tāpēc tā sociālā pandēmija, nu tā saistās ot, galvenokārt tātad ar administrācijas, viņiem vairs nevajadzīgās liekās administrācijas likvidēšana. Labi, Valdi, par šo ierēdniecības likvidāciju arī parunāsim nākošo reizi plašā. Labi, tātad paldies Valdim Šteinam, paldies mūsu mīļiem klausītājiem. Jā, atkārtojums sveidien pus 10:00 līdz pus 12:00 un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!